Sveiciens Latvijas futbola līdzjūtajiem, aktīviem līdzjūtajiem, emocionāliem līdzjūtajiem. Arī mēs, Arkadijs Birks, Edmunds Novickis, esam drusku nomierinājušies, iedzinājušies. Edmunds noteikti vairāk, es mazāk, bet parunāsim par izlases spēlēm Horvātijā un Velsā, jeb Skonto stadionā, kas tapa par Velsas stadionu pirmdienas vakarā. Par to, kas vispār notiek ar mūsu futbolu un vai tiešām Dainim ir jāiet prom. Sveiciens futbola bumbu klausītājiem. Tu sacīji par to, ka es vairāk iedziļinājies. Es drīzāk to citu vārdu, ko tu teici, ka mēs esam nomierinājušies. Es neesmu nomierinājies. Tā drīzāk es tam vārdam pieķertos klāt. Jo tāpat daudz cilvēku, kas arī ikdienā neseko futbolam, tik līdz ieauga mani nomok ar šiem jautājumiem, kas tur notiek un šie salīdzinājumi ar citiem sporta veidiem, kā man tas kaitina, kā es vāros iekšēji un, protams, ka tās dusmas ir kaut kur arī no šiem cilvēkiem, kas uzdod jautājumus uz tiem grēkāžiem, kas ir atbildīgi par mūsu futbolu un tā rezultātiem. Jā, nu droši vien arī mēs neiztiksim ar dažiem salīdzinājumiem. Ne jau rezultāts skaidrs, ka mēs salīdzināsim, bet varbūt kaut kādus sīkumus, niansītus, kas varbūt pagriezīs kādam arī domu un liks varbūt arī kaut kā paskatīties citādāk. Bet par futbolu, ko mēs varam runāt, Horvātijas un Latvijas mači īstenībā man tik ļoti maz gribās runāt par to spēli, jo es tā aizdomājos, nu īstenībā to maču par tādu īstu futbola spēli, cīņu par punktiem. Kāpēc grūti nosaukt? To drīzāk var nosaukt par paraugu spēli, par tādu aptuveni 5. minūtē, es teikšu, nevis 3., kad goli ielaidām, bet 5., kad Luku Modriču sāk aizstāvēt 5 horvāti pēc tam, kad viņam nedaudz iespēra Jānis Ikalnieks. Un tad kaut kā mēs pārstājām spert horvātu futbolistiem. Un tas mačs nu, pārtapa par tādu paraugu spēli, kur Horvātija parādīja Latvijai, kā spēlēt futbolu. Man grūti kaut ko daudz piebilst, varbūt to arī piemest domas klāt un vēl vairāk panalizēt atsevišķu spēlētāju darbības. Jā, tas šobrīd vispār ir vērts, jo kāds laiks jau arī pagājis. Nē, es domāju, ka tiešām tik smalki nav vērts, jo tas, kā saka, uz vieniem vārtiem. Es pateikšu divas lietas. Viena lieta, ko Horvātu galvenais treneris Daličs sacīja, ka sen nebija ar tik vieglu pretinieku ticies. Manuprāt, tomēr arī ne visi Latvijā pareizi saprata šo citātu. Šeit atkal mazliet par advokātu mūsu futbolistiem, mūsu izlasei. Tas bija domāts tieši konteksts ar Horvātijas iepriekšējā gada pretiniekiem, jo atceramies, Horvātija izgāja cauri pasaules kausa fināla turnīram. Daudzi palieta garām, bet Horvātija arī piedalījās Nāciju līgas top final four, vai kā to sauc, fināla četrniekā, un finālā cīnījās, un tikai pēc spēles Spendelēs zaudēja Spānijai. Un Horvātiem šī cikla sākuma arī bija jāspēlē par Turciju, nu pret Velsu arī Dzan, kur Horvātiem milzīgs pārsvars. Tā kā es būtu gribējis, lai mūs pielīdzina šai Velsai, bet tomēr treneris Daličs mūs ielika atsevišķā vājā plauktiņā, bet tas nebija tā kā izsmejoši domāts, tas drīzāk par to, ka iepriekšējais periods bija ļoti sarežģīts Horvātiem un beidzot tāds pretinieks no netika augsta plauktiņa. Tā ir viena lieta, un otra lieta par futbolistiem runājam, ka tieši par šo spēli man ir pārmetumi, tiešām man šķiet, ka mēs bez cīņas spēli atdevām, bet atkal, kad mēs runāsim ar tevi kopumā par visu ciklu, par šiem 5 zaudējumiem, 5 mačos, nu šī droši vien ir vienīgā spēle, kur var arī runāt par pašatdevi, kaut kādu pašcieņas trūkumu un tiešām bez cīņas atdevām. Tā ir vienīgā no 5. Pārējais mēs tur varam runāt atkal par citām lietām, par futbola sistēmu, šis maģiskais vārdiņš. Un tur grūti pārmest, futbolisti spēlēja kā prata un cīnījās, un kāds varbūt atdeva vairāk nekā 100%. Vienkārši mēs neesam pietiekami spēcīgi šobrīd, bet nu, spēle Rijekā man tiešām nepatika arī no pašadevas viedokļa. Un tur kā viena tāda gara līnija, vienmuļa, kur nebija nogriežņa, pie kuriem varēja pieķerties. Ar, piemēram, mačs Īrijā, tu minēji par 5 zaudējumiem, bija vēl 6. gada pašā sākumā, martā. Tur arī visi jāsaka, pirmajā puslaikā drausmīgs sākums, arī otrajā puslaikā vairākas kļūdu sērijas epizodiski, bet bija nogriežņi, kuros arī izdevās būt divus vārtus, ļoti skaists vārds. Un tā spēle varbūt arī no kvalitātes viedokļa nav tā, ka diži iepriecināja. Es atceros stadionā 2-3, bet sajūta bija, nu, ka mēs tur zaudējām diezgan tā pamatīgi un nav tā, ka mums tur bija diži varianti. Tas rezultāts tiešām varbūt ļoti mārīgs. Par to vājo pretinieku nu, var paiet bišķi tālāk, varbūt pat tuvāk, jo kad mēs tur runājām ar horvātu žurnālistu, viņš teica, ka mači pret komandām, kuras ir zemākā ranga, horvātiem sagādāja problēmas agrāk.
Atcerās, droši vien viņš ciklu uz pasaules kausu tieši 2020. gadā, vai 2021. 21. laikam bija mači pret Kipru, pret Maltu, un tur pamocījās Horvātija. Lai gan vienā spēlē arī sagrāva, bija tur 7-1 pret vienu no šīm valstīm, bet nu, tur tiešām radās problēmas. Pat Latvijā tādas problēmas neradās. Ātrie vārti, kļūdas, kuras paši satudām un atvieglojāmā Horvātiem uzdevumu un arī devām viņiem iespēju paredzēt sastāvu un labāk sagatavoties mačam pret Armēniju, ko Horvātija uzvarēja. Un tagad ir pirmajā vietā grupā. Par spēli Horvātijā varbūt es tā dažām populāru zinātniskām niansēm, kas vispār nav saistīts ar pašu spēli, lai saprastu to garšu, kur mēs esam, kur viņi. Es vairāk kārt sajūtos tiešām kā turists, nevis tāpēc, ka es izpildītu turista lomu, bet tāpēc, ka kur mūsu izlase ir un kā mūsu vērtē. Viena epizode, nu labi, tāda varbūt visnenozīmīgākā, un tomēr, kad puikas daudzīja bumbu, blakus, nevis blakus laukumā, bet vietai, kur es gāju garām, taisot ekskursiju pa pilsētu, ar kādī tev obligāti jāieliek arī pēc brīža šī epizode ar šiem puikām, jo viņi ļoti lūdzu. Es saku sākot, viņi redzēja, ka es filmēju, kas notiek, viņi man palūdza, lai viņi nokļūtu mūsu Futbola bumbu kanālā, arī man palūdza ierakstīt mūsu Futbola bumbu YouTube kanāla nosaukumu, viņi apsolīja, un arī manu acu priekšā pierakstījās šim mūsu kanālam, ļoti augst kļūt par mazajām zvaigznītēm un nokļūst kādā vlogā, tā ka tas arī notiks, bet es viņiem vaicāju, par ko spēlē Horvātija, un to viņi nemācēja pateikt. And today's game, what the result? 4-0. But you don't know with whom you are playing, opponents? I don't know. Small team or big team? Small. Un, nu, Horvātijā tomēr cilvēki, arī bērni seko līdz futbolam, tas parāda, ka mēs nebijām tik ļoti izaicinošs pretinieks viņiem. Tā ir viena epizodīte. Otra epizodīte mazliet jau nopietnāka, kad pie manis pirmsspēles presas konferencē pēc tās beigām pienāca Horvātu žurnālis un gluži vai neticot vaicāja, vai tā varētu būt, ka jūsu izlasē nav neviena čaļa no top 5 līgām. Es saku, jā, tā ir patiešām. Jā, mums bija Raimonds Krolis, kurš spēlēja iepriekš, nu, cik nu spēlēja iepriekšējās sezonas A sērijā, bet šobrīd vairs nav. Tiešām nav, nu, tiešām nav, jā, varat paskat pārbaudīt, jā. Cilvēks nespēja tam noticēt, domā, varbūt kāds savainots nav atbraucis, kāds diskvalificēts. Nē, patiešām mums nav neviena. Trešā maza epizodīte, Arkādī, tu biji liecinieks, braucām ar taksi no stadiona uz pilsētu, un taksis arī prasīja par ultram, tur šķiet, ka bija tēma, var arī noprecizēt, un tad arī mēs teicām, ka nu nē, nebūs daudz cilvēku, mēs labi zinām, ka pārsvarā bija tie, kas ar izlasi, ar čarter reisu samaksājot nauduņu, bet nu, tur nebija daudz cilvēku, un tās noteikti nebija pārsvarā ultras, bet tādi mierīgi skatītāji, mierīgi līdzstēji no Latvijas. Un tad arī viņš tā kaut kā jocīgi pasmējās, tā, kā tā var apmēram būt. Tā kā vairāk tāds epizodes, kas parāda, ka nu, mēs neesam liela futbola valsts. Jā, var teikt, tur tika prasīts gluži par ultrām, bet vispār par latviešiem, kuri ir ieradušies. Rieka bija latvieši, bija, saprot, bija tādi, kuri paši saviem spēkiem devās, tomēr tiešais savienojums starp Rīgu un Rieku ir. Rīga ir viena no tādām izradzētajām pilsētām, no kurienes var tikt Rieka, kur Horvātijas izdase ik pa brīdim uzņem pretiniekus. Turpat pat skandāls gadījās, iespējams, Horvātija nākamo spēle spēlēs bez skatītājiem, jo paņēma radikālo nacionalistu karogu līdz daži līdzjūtī ienas iekšā un parādīja to pirmā puslaika beigās, un tad UEFA uzreiz delegāts to piefiksējis, un iespējams Horvātija maču pret Turciju oktobrī aizvadīs bez skatītājiem, bet tas jau vairāk viņa problēmas ir vispār. Mums ir jāpasaka svarīgs fakts. Latvija ir izstājusies no cīņas par kvalificēšanos Eiropas čempionāta fināla turnīram. Tagad jau tādas ir sešas valstis – Lihtenšteina, San Marino, Malta, Gibraltārs, varbūt to kaut ko piemirsu, Andors, tad to nē. Andora vēl pretendē, bet mēs vairs nē. Ja par to karogu pilnīgi arī nenozīmīga niansīte, biju diezgan ilgi stāvēju pie šīs ieejas, skatījos, kādi cilvēki, kādi līdzstēji nāk, un biju tiešām šokēts, cik ļoti pārbauda cilvēkus, tik skrupulozi, tik sīki, un visi karogi tika manu acu priekšā tā kā izritināti tā uz plašajā variantā šādi te, lai redzētu tos uzrakstus, un pilnīgi pat likās nevietā tur invalīdus visus aptausti, un tā kā es brīnos, kādā veidā tomēr kādam ir izdevies tādu, tā teikt, nelegālo karogu iedabūt iekšā. Jā, Latvijas karogu laikam viens bija, bet jā, diemžēl arī Skonto stadionā mājas spēlē. Ir vienmēr ko
pateikt par līdzjūtēm, īpaši izbraukumos. Esmu bijis skaitu 17 izbraukuma spēlēs. Man bija tikai viena reize, kad pilsētā tiešām varēja spēles dienā redzēt latviešu. Tā bija spēle Velsā, kur bija organizēts speciāls čarterreis, kur formās ar saukļiem kompānijās staigāja. Tiešām varēja sajust, ka latvieši ir ieradušies uz savu izlasi skatīties, atbalstīt, pārsvarā jau atbalstīt tieši tajā gadījumā izbraukuma mačā. Bet, nu, protams, turpat, nezinu, puse no stadiona būtu ar latviešiem. Diez vai tas iedotu daudz ko cerībās cīņā par rezultātu pret Horvātiem. Te mēs arī ar tevi nav tā, ka mēs lolojām cerības, ka būs kāds neizšķirts pēkšņi vai mēs to spēli līdz pēdējām minūtēm, intriga, drāma. Tādas sajūtas nebija pirms spēles. Jā, nu, nu varam, tad man tiešām šķiet, ka iet uz Velsas spēli Rīgā, jau tu pieminēji par to Cardiffu, tur cieši spēlējām 0-1. Nu, tieši tā arī par vieniem vārtiem vājāki, nedaudz vājāki, bet pietiekami, lai spēle zaudētu, lai būtu tur pat tūl klāt. Un, nu, mājas spēlē ļoti līdzīgs scenārijs arī. Vieni ielaisti vārti, nu, otrie jau pašās beigās, bet nu, faktiski tā bija vienu vārtu spēle. Un arī varam tiešām atzīt to sakāvi, ja velsieši pelnīja 3 punktus un plus 1 vai plus 2 tur var strīdēties. Spēles gaitā pārsvarā tomēr atradās uz stablo iedegās 0-1 un šis rezultāts kādu stundu noturējās, jā, ja runājam par spēles laiku un pietrūka mums vienu gūto vārtu, lai izcīnītu neizšķirtu. Jā, tie vieni vārti varēja nobriest pirmā puslaika veikās. Tas bija droši vien labākais nogriezt, kas mums bija. Nebija garš, īstenībā, cik 5-7 minūtes skaitīja, lai precīzi, yes, kur bija. Bija centriem, kur bija sitieni, kur bija standarti. Tieši pirmajā puslaikā ar kolēģi Agri Suvēzdu, Agris bija skaitījis, ka mačos pret Horvātiju un Armēniju vēl jūnijā Latvijai nebija neviena stūrstiena. Un arī pret Velsu līdz pat pirmā puslaika izskaņai arī stūrstiem nebija. Varēja būt 5 puslaika pēc kārtas. Arī šāda brīnišķīga sērija mums te parādījās. Un jā, tik līdz dabujām stūrstiem, tur bija kroļa moments, kur viņš pie tālā stava, kā viņš arī klubā, cik atceros, reti gan A sērijā, bet klubā arī viņš pie tālā stava, arī pret Wolfsburgu no tālā stava viņš iestu golu pārbaudes mačā un arī ilustē tieši to pašu lūmu pildot, tomēr netrāpīja. Nu, par stūrstieniem varam sākt kaut ko mazliet arī pakritizēt, lai nopelnītu stūrstienus, kas ir nepieciešams. Viens variants ir bloķēts sitiens vai atvairīts sitiens, tātad reti, cim redzot, sitam pa vārtiem. Otra lieta – asas piespēles gar vārtiem, kurus aizsargi pārter bloķē, tātad arī jātiek līdz kaut kādai tālākai fāzei. Un trešā lieta, droši vien arī varam likt klāt kaut kādas individuālās darbības, kad, pieņemsim, ātrā uzbrukumā futbolis, kuram ir laba dribla tehnika, velk bumbu, varbūt viņi tur jau divi nospiež kaut kur tur stūrī, bet viņš tur ķeksajoties ārā nopelna stūras. Nu, tad arī šodien savā Patreon lapā publicēju analīzi par spēli pret Velsu, un viens no secinājumiem bija arī skatoties tieši tādu padziļināto statistiku. Daudzos rādītājos mēs pat bijām apbrīnojami tu, un atkal kaut kur gribas to miksēt. Lai gan ir 5 zaudējumi, es zinu, ka visi grib asinīs, visi grib tikai kritiku dzirdēt, bet es tomēr gribu sabalansēt to kritiku un uzslavas. Tad mēs bijām ļoti spēcīgi vairākos radītājos, kā piemēram piespēļu kultūra. Mums, lai gan pretiniekiem visi spēlētāji pamatsastāvā bija Anglijas Premier League un Anglijas Championship, tikai šīs divas līgas bija pārstāvētas. Mums piespēļu pretstāte par 1% punktu bija vājāk, 82% pret 83%. Tāpat bumbas kontrole gandrīz tur, nu, 46% Latvijā. Mēs bijām tu. Lieta, kur mēs atšķirāmies, tā ir tā, ka mēs nespējām atrast spēlētājus soda laukumā, nespējām izdarīt tur tās pēdējās piespēles un šīs lietas, par kurām arī runājam par stūrsitieniem, arī palīdz arī nopelnīt stūrsitienus. Tā ir tā lieta, ko velsieši darīja labāk. Viņi prata vienu spēlētāju atrast 7 reizes soda laukumā, viņi prata biežāk izdarīt sitienus. Ir tas, tā saucamies, rādītājs touchies in box, tāpēc pieskāriens soda laukumā, tur Velsa mūs krietni apspēlē. Jā, un arī skarot bumbu soda laukumā tika nopelnīts 11 metru sodastiet, bet vispār par centrējumiem šķiet, ka vairs kaut naudu, bet ir dažreiz tādā karte, kur laukums ir sadalīts 18 kvadrātiņos, un kurā kvadrātiņā, kura komanda biežāk kontrolē bumbu skaits, ka savā laukuma pusē pārsvarā jau tur komanda, kas ir ar bumbu, kas aizsargājās savā laukuma pusē vairāk ar bumbu, bet vienmēr arī tie kvadrātiņi, kur ir centrējiem zonā, proti pretinieku laukuma pusē, ir vairāk tai komandai, kurā uzbrūk. Mums pat varētu nebūt tā īstenībā, jo no tām zonām
to centrēm, to piespēļu ārkārtīgi maz ir bijis arī šeit, runājot pat vispārīgi, ne tikai konkrēti par maču pret Velsu, bet arī iepriekšējās ciklu spēles, arī tiek aizdomāties. Arī caur statistikas prizmu var panolēt divu cīņas. Tas noteikti bija tas, kur mums bija ļoti grūti, īpaši mūsu uzvarasējiem, Krollim, Uldriķim. Nu, Rekšu noteikti mēs nevaram vērtēt, jo treneris viņam atvēlēja ļoti simboliskas minūtes. 86. minūtē veicot pirmās spēlētāju maiņas. Tad, jā, tur statistika gana bēdīgi, gaisa divu cīņās. Krolls daudz cieta. Iespējams, vismaz kādu reizi pret viņu arī varēja nosaukt pārkāpumu. Nu, tur var piekrist spēlētāju tēzēm par to, ka tiesneši negluži bija mūsu pusē, bet nevar teikt, ka viņi tieši izšķira likteni mačos. Nu, par Horvātiju nav runāt vērts, bet par Velsu gan. Nevar teikt, ka tur tiesneši izšķira spēles likteni, bet nu, jā, man liekas, ka daļa no, vai vismaz kādu no šiem divcīņām gaisā Krolls zaudē nebez pretinieka pārkāpumu. Jā, man arī tā šķiet par pendelēm, piemēram, daudzi sūkstījās, tomēr ir vara un es uzticos tiem lēmumiem un pašam arī šķiet, ka tomēr, diemžēl, bet Kaspars Dumbra pārkāpa noteikumus un diemžēl, bet pret Krolli noteikumi netika pārkāpti. Negribu sīkāk skaidrot, bet arī pievienojos tiesnešiem. Šajās mazajās epizodēs, par ko tu runā, kad Krollim tāda vidēja vai tāla piespēle, kur viņš labi ieņēmis pozīciju, viņš labi tiešām kaut kā to ķermeni strādā, kur vismaz pāris reizes man arī prasījās svilpe, un nevis tāpēc, ka es būtu mūsu pusē, bet tīri objektīvi un savukārt velsieši. It kā, jā, Anglijas Premier League Championship, bet kā viņas, cik viņas skaisti krita arī par Kasparu Dubru cilvēks, tik dabiski nokrita. Visdrīzāk bija pārkāpums, bet nu, tas, kā viņš to parādīja, tur tajā daisadošanā liek atzīmes, jā, tur liekam 6,0 augstākais vērtējums, ja nekļūdos, tad es arī ieliku 6,0, tiešām skaisti. Un vēl arī ne soda laukuma situācijas arī velsieši ļoti skaisti krita, arī daudz apelē pie tiesnešiem, viņi strādā ar tiesnesi un kaut kur es varu saprast arī mūsu puišus, jo es teikšu tā, ka nevienmēr mūsu čaļi runā par tiesāšanu, es diezgan pat īstenībā reti kaut ko pārmetu tiesnešiem, es neatceros, ka Latvijas izlases futbolisti tik daudz runātu par tiesāšanu, kā šoreiz pēc spēles pret Velsu un runa tieši par, manuprāt, tajām mazajām epizodītēm kaut kur. Tālās piespēles gaisa divcīņas. Mēs nerunājam par izšķirošām kļūdām, bet tās mazās epizodītes arī sakrājas, kā rezultātā ir grūtāk spēlēt. Un tieši tā, nesvilpjot pārkāpumus pret mūsu uzbrucējiem, gan Krolim, gan Uldriķim, arī Marko Redža pat pagūva savākt divcīņas vismaz pēc statistikas portāla datiem. Visiem trim ļoti vājušs procents gaisa divcīņās, lai gan ir kā spēcīgi čaļi, divi no trim ir garie uzbrucēji, bet visiem nu, pavisam švaki tie procenti tieši gaisa divcīņās. Protams, vienmēr paturam prātā, ka uzbrucēji jau izejas pozīcija visbiežāk ir sliktāka nekā aizsargam, bet nu, tik un tā ļoti zemi procenti. Var nedaudz pabojājis Anglijas futbolu, jo skaidrs, ja tas ir, ja skatās cilvēku atkārtojums, tad var prasīt soda laukumā vairāk arī pārkāpumus. Īstenībā tur pie pendules epizodes jau uzspēlē Velsas malējas pussargs Roberts, kurš neticamā veidā saglāba bumbu. Tieši tajā vietā, kur velsieši bija visu sektoru izpirkuši, tur deva papildus enerģiju, paspēja bumbu atstāt uz līnijas, soda laukumā tā parādījās, Kaspars Dubra visticamāk vai iespējams negaidīja, un tad arī sekoja šis pārkāpums. Tāds mazs sīkums, kur, nezinu, varbūt translācijā skatījāties, varbūt stadionā, ja bijāt neuzķērāt kaut kur palaidāt garām. Bet nu, otrais pustaiks īstenībā tas, kas nu, negluži iepriecināja, otrajā pustaikā Velsi jau saka biežāk mums dot bumbu. Īstenībā arī neskatījās par pustaikiem, bet šķiet, ka tieši otrajā pustaikā vairāk mēs to precitāti dabūjām. Velsas spiediens nebija vairs tik ļoti, un Velsas skaidrs, ka arī orientējās uz pretuzbrukumiem, kuri gan arī pirmajā pustaikā bija, jo izmantoja savu ātrumu velsieši ļoti labi. Īstenībā pēc statistikas īstenībā tā piespēļu kultūra mums visu spēli bija diezgan augstā līmenī. Nebija tā, ka mēs viņu kā saka, uzskačājām otrā puslaikā, kad velsieši nosēdās. Arī pirmajā puslaikā tā piespēļu pretstāte bija laba. Bumbas kontrole, tur mēs pievilkām klāt tuvāk tieši otrā puslaika gaitā jau pēc nonākšanas iedzinējos. Bet par divu cīņām gribēju vēl vienu interesantu lietu pateikt, ka nu, vienas spēles kontekstā arī drusku tā uzmanīgi un piesardzīgi jāskatās uz šiem skaitļiem, jo Horvātijā mums tas procents bija pat neticami augsts. Mums likās, ka čaļi necīnās, un tur 200% bija kaut kādi, mums uzvarēja 60%, un šeit tieši pretēji, manuprāt, mūsu čaļi atstāja visu laukumā, un bija kaut kādi 40 nu, spoguļu attēlā slikta statistika. Tā kā tur jāskatās, kā viņi skaita, kas notiek ar otrajām bumbām, bet nu, tīri kaut vai, ja skatāmies uz pārkāpumiem,
Tad Horvātijā mēs spēlējām Baltiem cimdiem un nepieskārāmies pretiniekiem, negrūstījām viņus. Tad šeit mums bija 6 dzeltenās kartītes, ļoti daudz pārkāpumu. Mēs spēlējām asi, vīrišķīgi, gājām tur strīdēties ar viņiem, bakstīties. Tā kā šī spēle bija tiešām vīrišķīga, bet tas procents parāda, ka mēs tur baigi vāja divcīņas. Tā kā, nu, tas tur starp cīņas par un uzvarētu gaisa divcīņām nevienmēr ir arī kaut kāda korelācija. Nu, tur jā, tur arī spēles raksturs Horvātiem jau tur bija diezgan daudz stūrstiem, diezgan daudz centriem, un tur arī, protams, savas divcīņas notiekuma, divcīņas notiekuma robežās. Jā, agresīvi bijām, protams, tur sportskais niktams izpaudās. Tiešām bija daudz aspektu, par ko izprašņāt, lai gan diezgan gāras ar intervijas futbolbumu kanālā, bet tur vēl var piemest, piemeklēt klāt savus mazos stāsts. Jānis Ikavnieks jau no paša sākuma saka kaitināt gan Velsas treneri, gan Velsas fanus. Arī viens man Velsas soliņa dabūja dzeltenā kartīti, kad viņš pieprasīja Jānim brīdinājumu. Tas vēl bija pirmajā pustaikā, iespējams, arī šeit epizodā mazāk palika uzmanības centrā. Nu, tas, kas man vairāk piesaistīja, ka mēs sekoju bijušo komandas biedru Itinēm Padu un Raimonda Kroļa attiecībām, viņi jau spēles pašā sākumā, esot laukumā pasveicinājās, un pēc tam arī bija epizode mača beigās. Ā, nu, īstenībā, ka vēl bija tāds spēka paņēmēt skaists Padu pret Kroļa pirmajā pustaikā, un mača beigās, jā, kad govu vēlsiešu otros vārtus, kur Padu sāka lēkāt apkārt Emsim, Ikauniekam, provocēt kā traks vienkārši lēkām, tad beigās pieskrēja Krollis pagrūda draudzīgi, nu vai pa pusē draudzīgi mugurā, un pēc spēles šie futbolisti izrunājās savā starpā, kā bija šie komandas biedri, kuri specijas rindās, nu, vairāk jau trenējās kopā, nevis spēlēja, un padomu bija pamatsastāvs spēlētais Stabils, kurš arī izšķirošajā pārspēlē go vārds, kuri gan nepalīdzēja specijai noturēties Itālijas sērijā, tāds vēl niansīte, cik saprot, tieši tā Empadu ārdīšanās pēc Velsas otrā gola palika ārpus kadra, bet komentētais Ilvars bija arī par to pastāstījis, tad pastāstīšu no savas skaits punktu, jo tās attiecības arī Krolis kā pieskrēja, tad tas arī bija diezgan interesanti. Jā, nu vēl par spēli, ja mazliet atkal uz nopietnāko sadaļu, neguvām vārtus, bet izcelt vēlos tomēr arī tieši Jāni Ikaunieku, kurš spēlēja, kā mēs uzzinājām. Es uzzināju to tikai pēc mača, citi jau zināja iepriekš ar kaut kādu nelielu, bet tomēr jūtamu savainojumu. Un, ja runājam par uzbrukošām darbībām, gandrīz visas labās epizodes, kas izveidojās Latvijai, tur Jānis bija uzmanības centrā, viņš spēlēja nomināli par kreiso pussargu, tai pašā laikā ļoti bieži, ko arī rāda statistika, gāja uz vidu, tādā veidā palīdzot mūsu centra pussargiem, jo Tobers un Emsis tomēr abi divi ir aizsardzības tipa pussargi. Nu, spēlējot arī ar diviem uzbrucējiem, Krolli un Uldriķi, skaidrs, ka šie divi pussargi bija ļoti uzmanīgi. Tobers nereti cēlās augstāk, kas arī varbūt man būtu interesanti uzzināt, kāpēc nevis Emsis, bet nav tā no pretenzija, vienkārši zinkārība. Un savukārt Jānis Ikaunieks tad šādās reizēs kļuva par to trešo centra pussargu, un tā viņa piespēle ar pēdas ārmalu vien ko vērta, lai tik arī ne ar to labo kāju, nevis ar kreiso, bet katrā ziņā tas bija ļoti skaisti, kā viņš pacēla bumbu Uldriķa virzienā. Roberts kārtīgi pa bumbu netrāpīja, no viena rakursa atkārtojuma skatoties, šķiet, ka varēja tādu kārtīgu akcentētu sitienu izdarīt. Mazliet viņi iespējams aizskara bumbu un pēc tam vēl Krolis steidzās pie bumbas. Tā kā, nu, Jānis Ikaunieks radīja tos momentus, pats arī uzsita otrā puslaika pašās beigās un ar galvu pirmajā puslaikā izdarīja sitienu. Tā kā par aizsardzības funkcijām tur jautājumi, es arī neesmu tik liels eksperts, bet tieši uzbrukuma darbībās tas acīm redzamais, ka viņš ir tas mūsu radošais elements. Ja ne visi uzņemas iniciatīvu, ne visi ir tik pamanāmi, tad Ikauniekam tikai iedot bumbu, viņš izdomās, ko ar to darīt. Un mēs arī līdz ar to papildinām kolekciju ar spēlētājiem, kur izlases rindās paspēlē ne sev ierastījās vai svešajās pat pozīcijās, jo labais spārns bija Alim Jaudzemam, uzbrukuma smailē, ne, bet uzbrukuma duetu veidoja Krolis un Uldvits, un Kaunieks spēlē pa kreisi, kur RFS sastāvā spēlē Emersons, gandrīz visus mačus, un Ikaunieks tur īsti neprādās. Nu, arī šādas situācijas, kas liek aizdomāties, bez Cigaņika, kuru bija jānobīda aizsardzības malā, kurš tad mums kreisajā flangā, kreisajā spārnā var spēlēt Latvijas izlases sastāvā. Nu, starp citu, ja par kreisiem spārniem, kreisiem flangiem, tad lai cik maz minūšu tika iedotas Edvardam Daškevičam,
Un atkal es tur nesākšu apšaubīt šādus trenera lēmumus. Atkal, vai viņš var noskriet, vai viņš ir aizsardzībā nocīnīties, tāds sīciņš, maziņš spēlētājs, bet tieši, kad vajag glābties, atceramies joprojām Rīgas pirmo derbiju, arī šovakar runāsim par Rīgas derbiju, gaidāmo Rīgas derbiju. Tieši Edvards uznākot uz maiņu, viņš var aktivizēt flangu, viņš var šitās darot šīs kustības, sagriezt galvu un nopelnīt stūrstienus, izpildīt centrējumus. Vienu epizodu atceros pret Velsu, kad burtiski 10 sekundžu laikā Daškevičs trīs reizes centrēja. Tur vienreiz uzcentrēja, tur nobloķēja, viņš savāca bumbu, otrreiz uzcentrēja, tad bumbu atlec, un trešo reizi nu, uzstājīgi, mērķiecīgi, metodiski uzņemas iniciatīvu. Arī atceramies, ka viņš arī par Kečkemētu nopelnīja izšķirošo standart situāciju pakod laikā, kad iesiet ant goms un vai tik arī nepret pret Turciju, jā, viņš tur vienu nenosedza to trešos vārtus, bet arī ļoti aktīvi uznāca. Tā kā viņš ir tāds interesants spēlētājs, kurš nāk uz maiņu, bet, protams, mūsu visu vēlme būtu redzēt, kā viņš izskatās nopietnos mačos, nevis pret Supernova pamatsas tavā. Bet jāatzīst arī šeit, ka nevaram tik daudz pārmest izlases trenerim, ja Rīgas sastāvā viņš neiet pamatsastāvā. Ja Rīgas sastāvā viņš iet pamatsastāvā top spēlēs, tad varētu arī teikt Dainim, kas notiek, kāpēc jaunos neliec. Nu, lai gan īstībā tu pateici diezgan daudz argumentus, lai mēs no Eduarda Daškeviča izlasē gaidītu nevis 5, 10 minūtes, bet 20 vai 25, tīpaši rezultāts ar 0 pret 1. Nu, te var arī līdzjūtēji kaut ko piemest klāt un pateikt. Un plus es arī diezgan daudz esmu redzējis dažādos resursos, čatos, Twitterī, komentāros, ka Daškevičs būtu pelnījis vairāk arī ar savu sniegumu Horvātijā īstenībā. Viņš cilvēkiem iekrita atmiņā tie, kuri bija skatījušos to spēli līdz galam, nevis izslēguši pēc pirmā puslaika un 0-3. Nu, tas tāds argumentiņš ir tīpaši ņemot vairāk, ka langā mums nav tā, ka būtu daudz izvēles. Šobrīd arī vispār nav tā, ka būtu daudz izvēles mūsu priekšē, tīpaši ņemot vairāk, Cigaņikam ir jāspēlē aizsardzības malā, jo Raivis Ambrīs-Ķurkovskis ir savainots, un tas uzreiz jauc to sastāvu, to 11-nieku, kas tika iespēlēts pēdējo 2,5 gadu laikā trenera Daņa Kazakeviča vadībā. Nu, arī, manuprāt, te varu pastrīdēties, jo, ja mēs tagad ietērpjamies Daiņa Kažokā, tad jā, noteikti nav variantu, jo viņam tas izvēlētais spēlētāja lūks ir ļoti šaurs. Bet ja paskatāmies plašāk un uz visiem futbolistiem, kas ir pieejami, tad, manuprāt, arī es varu kļūdīties, bet man nešķiet, ka izlases spēlē, ka to vienā spēlē jāparāda viss, ko tu proti, ka mēs tur nevaram ielikt arī, piemēram, to pašu Raimondu Krolu, ja mums ir, nezinu, schēma ar vienu uzbrucēju, Krolis tajā pašā 4-1-4-1 schēmā. Ok, drīzāk 4-3-3 schēmā, tur noteikti viņš var spēlēt pa kreisi. Es nedomāju, ka Dmitrijs Zelenkovs, ja viņu izsauc, ja viņš ir FS pietiekami nopietnu lomu spēlē vadošā Latvijas komandā, kāpēc viņš nevarētu spēlēt. Pieminieties Daškevičs, ir Dāvis Ikaunieks. Un, ja labi padomāsim, atradīsim vēl arī... Maks Toņišovs ir joprojām bez debijas izlasē, lai gan ļoti labu vasaru viņam. Protams, laba vasara arī Toņišovs. Nu, nav tāds super zelžainais vecis Valmierā, un Valmierā arī nav vadoša top 2, mums nav komanda šogad. Tā kā mēs varam arī Dainijā pusi atrast arguments, bet varam arī meklēt variantus. Un treneris apgalvo, ka rezervis ir ļoti tālu no pamatsa stāva. Man tā personīgi nešķiet, jo mūsu izlasē vispār praktiski nav zvaigžņu, nav lielu spēlētāju, nav tādi, kas būtu tur galvas tiesu pārāki par pārējiem. Līdz ar ko, ja viņi visi ir plus mīnus uz vienas plāksnes, ok, leģionāri par virslīgas čaļiem, tur varam par dažiem pastrīdēties, bet globāli. Nu tad vai patiešām citi virslīgā spēlējošie, kuri lielu spēles laiku un ir līderi savās komandās, nevar pretendēt uz iznākšanu uz maiņu. Vai tiešām mūsu komandā ir, kā mēs runājam, top 5 līgu čaļi, kuri ir citā planētā? Un īpaši arī cīklā, kas jau tiek zaudēts. Un turpat diezgan lielam brīnumam ir jānotiek, lai Latvija izvairītos no pēdējās vietas, piektās vietas. Nu, tad tiešām jau brīnumainie scenāriji ir jāzīmē, jāuzvar. Jāsavāc 7 punkti vismaz atlikušies 3 spēlēs, lai izvarītos no pēdējās vietas. Tas tā matemātikai reitināšanai
principā mēs jau varētu zaudēt visas tur cerības izredzes uz 5. debatu 4. vietu, ja nākamajā spēlē pret Armēniju, kurā turpat mums nepalīdzēs Kristaps Tobers. Interesanti, ka pirms spēlēm pret Horvātiju un Velsu izlases treneru štābs bija tik ļoti pastrādājis analitiski, ka bija sapratis, ka Tobers nevarēs piedalīties jau mačā pret Horvātiju, bet nesaskaitīvi. Visas dzeltenās kartītes vai neizlasīja reglamentu un Tobers varēja piedzīties. Gadās arī šādā līmenī misēkļi. Taisnības laba, tā ar kādī pateiksim arī pilna, lai gan tas kabinetiņš, kur notika preskonferences, ir ļoti šaurs, un, bet tik un tā žurnāls tu netrūk, un bija visi arī visbiežāk nākošie žurnālisti mūs ar tevi ieskaitot, un mēs arī neizlabojām treneri, neizlabojām federāciju, nepalīdzējām arī atšifrēt, ka Toberam ir divas dzeltenās, un ka tā, tas nenozīmē diskvalifikāciju. Tagad trīs, un tagad gan ir viena spēle aizliež par Armēniju. Bet, ja jau mēs par tā maiņām, tad arī daudz aprunāta tēma, mani arī, vēlreiz teikt, no vienas puses es kaut kuru saprotu, treneris izvēltais ceļš, viņa vienpadsmitnieks, viņš tā redz, viņš uzskata, ka rezervisti vājāki, viņam ir visas tiesības tā domāt. Tas, kas mani šokēja, no viņa atbildē, Rieka, Horvātija, ka pie rezultāta 0-5 mēs vēlu taisām maiņas un Dāvis Ikaunieks nāk uz maiņu, nevis kāds no jauniešiem vai jauniem, kuri tiek regulāri izsaukti, bet netiek pie savas debijas iespējas, kā tu minēji, Maksims Toņišos atbilde bija, ka trenerim nav svarīgi, vai tas ir 0-5 vai 0-10. Nu, tad man te parādās uzreiz pāris jautājumi, par kuriem pat kauns runāt, vai tiešām publiski šādi atbildot. Viņš pasaka, ka mūsu rezervisti ir nožēlojami, ar kuriem mēs būsim nevis 0-5, bet 0-10 mēs zaudēsim. Vai viņš netic vispār saviem rezervistiem? Varbūt tad ir jāpārskata tas kandidāta loks, jo tas, ko viņš visu laiku saka, ka turbulences nebūs, viņš ir uzticējies savu kursu, bet ja izvēlas savu kursu un ņem savus spēlētājus un runā par šādi par rezervistiem, tā ir viena lieta, otra lieta, vai patiešām, ja runā par nākotni, par ilgtermiņa stratēģiju, vai patiešām svarīgāk konkrētās spēles, vai mēs zaudējam 0,5 vai 0,7, es neticu, ka būtu 0,10, uztaisot daži vairāk maiņu, piemēram, 70. Minūtē, nevis 80. Vai 75. Vai tiešām būtu tik daudz sliktāk, un vai tiešām mēs nevaram domāt par nākotni un tos pašus Daškevičus, gal galā to pašu Kroli agrāk izlaist, vai vēl citus spēlētājus, kuri palika uz soliņa tajā spēlē, kad līderi, kuri laukumā nespēja neko izdarīt, Horvātija, viņi neuztais nevienu pārkāpumu, viņi jau spēlē kaut kur nolaistām galvām, viņi ir zaudējuši maču, un pēc 3-4 dienām ir vēl daudz ņemamāks pretinieks, vai tiešām tos līderus vajag līdz pēdējai minūtei nodzināt diezgan bezjēdzīgi. Nu tā, ja mums tiešām statistikas portāli rāda, ka mums ir 2% varbūtība nepalikt pēdējiem grupā, un mēs turam tos 11 šaļus līdz pašām beigām, vienus tos pašus. Nu tieši šajā kontekstā man šķiet šokējoši, un ir sevišķi tāda atbilde, ka svarīgs rezultāts, ka negrib 0-10. Tas man kaut kā man pat likās aizskaroši, un nezinu, kā jūtas spēlētāji, varbūt viņi piekrīt, grūti man pateikt. Nesen viens treneris man atgādināja veco gudrību, mantru bezmaz vai trenera arodam, ka ja treneris uztais agrās maiņas, tad tas nozīmē, ka treneris ir kļūdījies ar sākums sastāvu izvēli. Līdz ar to nacionālās izlases treneris, kurš nereizi savā karjerā nav ticis atbrīvots no amata, neraugoties uz rezultātiem. Bija arī labs posms 2010. Gadā Latvijas kausa ar Jelgavu pirms 13 gadiem, bet jā, treneris šobrīd 2023. Gadā neļoti augst atzīst savās kļūdas, jā, var pateikt par atbildību, bet visai pārreiznoši tas izskanēja pēc Horvātijas prasījām, kurš tad ir atbildīgs, ka ir 0-5 konkrētajā mačā, tad ļoti, manuprāt, nepārreiznoši atbildi, ka tās atbildīgs, bet nu, mūsu līmenis arī tāds ir. Skaidrs, ka tur ir diezgan daudz patiesības, bet nu, ļoti, ļoti arī daudz tādu mazu, pat ne mazu, bet diezgan lielu klucīšu tagad savalkās kopā pārunā trenera personība, lai mēs te runātu skarbāk un lai līdzjūtēji arī skarbāk teiktu. Tas, kas īstenībā nav bijis bieži Latvijas futbola vēsturē, līdzjūtēji pieprasa trenerim atkāpties un pieprasa viņu out. Jo tādā angliskajā mūsdienīgā manierē, man liekas, Starkovs out nebija, bija Starkovs atkāpies agrāk, bet tagad jau mūsdienīgi, īsi, kodolīgi trenera virzienā sāk skanēt saukļi.
Jā, nu, es varu tikai kritizēt tajos jautājumos, ko es redzu acīm redzami, kas ir acu priekšā. Bet par šo atkāpšanos arī tas nepopulārs. Tas arī šajās dienās daudz esmu saņēmis kritiku, ka vajag asinis tagad, jau viss, ko gaidīt, kas labosies. Jau ir 5 no 8, jau 4. Gads, kam visam piekrist. Bet es tomēr drusku gribu pragmatiskāk, it sevišķi tajā vakarā, kad tikko zaudētā spēles, tad vēlreiz arī piekritīšu Dainim Kazakevičam, spēlētājiem, spēle pret Velsu bija normāli. Viņiem ir 6 spēlētāji Premjerlīgā, 5 spēlētāji Championshipā, jo otrādi nav svarīgi. Puse uz pusi, Anglijas Premjerlīga, Anglijas Championship. Mūsu izlasē nav neviena futbolista, kurš būtu pieprasīts Championship par Premjerlīgu nerunāja. Mums nav tādu spēlētāju. Mēs spēlējām līdz pēdējiem brīdiem par punktiem. Tas, ka jāskatās kopumā, es arī par to, bet tu paskatāmies kopumā pēc cikla beigām, šis te nepopulārais jau varbūt folklorizētais teiciens, 8 spēles, tas nav tik daudz, vēl 3, 1,5 mēnesi vai cik sanāk, 2 mēneši, paciešamies, paskatāmies, ja nu pēkšņi, ja nu ir kaut kas, jo nu vienmēr ir stāsts par ilgtermiņu. Varbūt atceramies spēli par Turciju, nu nepaveicās, reāli nebijām pelnījuši zaudējumu. Vēl bija spēles pāris, kur mēs bijām ļoti tuvu punktiem. Nu, tad vēl ir jāiedot tās 3 spēles līdz galam, ja nu kaut kādā brīdī saulīte uzspīdēs un būs tie kaut kāds pacēlums un tā tālāk. Stojanoviču arī, es Stojanoviču, starp citu, ja kāds. Jā, labi, bez insaidiem, bet par Stojanoviču kāds uzskata, ka varbūt mēs tur aizstāvējam vai es aizstāvēju Stojanoviču, manuprāt, jau cikla vidū, tur nereizi vien Zalcburgā atceros, arī Nu, tur bija lidoja. 0,5, 0,6, tur tā kā bija viss uz Te arī bija draudzes. 0,5, te arī bija 0,5, nekādas atšķirības. Un, protams, tur bija vairāk graujošu zaudējumu, tur bija sliktāka vārtu bilance, tam mēs visam piekrītam, lai kā man pacinātu salīdzinājums tieši izrauti no konteksta ar to gadu, jo tikpat labi mēs varētu runāt par Miksu. Miksu bija 0-1 Tbilisi pret spēcīgu Grūzijas izlasi, Miksu bija 2-0 par Kazahstānu, un tāpat viņu atlēda. Tā ka, bet es gribēju pateikt, ka Slavišam jau cikla vidū, jau Zalcburgā lidoja ar izlasi kopā ar Slavišu vienā lidmašīnā, prasīja viņam, vai nav jāatkāpjas pēc tāda briesmīga zaudējuma par Austriju. 0-6 izbraukumā un prasījām vairāk kārt, tā kā Dainim arī pret visiem vienāda attieksme. Tas, ka federācija par treneri cita attieksme daudz, daudz mīļāka, siltāka, tas ir jautājums, kas mūs bieži uzvalda žurnālus, es uz mani personīgi uzvalda. Bet mēs pret visiem attiecamies, ir rezultāts, aplaudējam, nav rezultāta, uzdodam nepatīkamus jautājumus. O, es savukārt tad drīzāk tiešām esmu vairāk Dainis out un tuvākajā laikā man nav nepieciešams gaidīt līdz cikla beigām. Nu, vismaz tādas manas iekšējās sajūtas vairāk vai mazāk gribētos arī solidarizēties ar H sektoru, ar līdzjūtējiem. It īpaši arī esot tam, kurš ir bijis šogad visās spēlēs uz vietas, uzdevis jautājumus, gājis uz presa konferencēm. Un, jāsāk jau kaut kā nedaudz. Jā, sāk apnikt mazliet gan tās atrunas, gan tas viss, kas notiek. Un vismaz gribās kādu refrešu restartu kaut vai iekšēnē izlasē, jo diezgan augsta disciplīna, lai gan saprotu, Horvātijā nedaudz tur ļāva futbolistiem pēc spēles kaut vai aiziet līdz Adrijas jūrai. Tas jau vismaz ir kaut kas, salīdzinot ar to drūmo nometni Lielbritānijā, Britu salās, ja precīzāk Īrijā un Vels pavasarī, kur bija lietas, tagad arī man aizloga lietas sācies un pērkot negaiss, lai uzspīdētu nedaudz saulīt. Man pat nav principiāli kurš, es pat nevinēšu kandidātus. Svaigs gaiss, kaut kāds svaigu malku, vismaz šobrīd pat var kaut kādu pagaidu treneri līdz tiek atrasts cits. Jo kaut kā, ar kaut ko ir jāsāk ar tādām mazām pārmaiņām, jo izlases treneris nevar mainīt to, kas mums kopumā notiek ar futbolu, gan sistēma, gan panākumi, gan iespējas, gan kaut kur neveiksmes arī, kur talentīgi jaunieši dabū savainojumu pirmajā sezonas spēlē runāt par Dario Šitu. Kaut kur futbola dieviņš pagriezies prom no mums, un tas skaidrs, ka nav galvenais procents, bet daudz, daudz, jo daudz var runā, nezinu, tu vari iesakt, iemest, un tad varam vēl kaut kā attīstīt šo tematu. Nu, jā, Dario Šits, tāpat, protams, jāmin Mārtiņš Čigurs, ar kuru bieži pieminēta spēle, ko Dainis piemin, bet arī es ar patīkamām atmiņām Latvija Nīderlande 0-1, un mēs veidojam momentus, un tur Čigurs valdīja, varbūt par skaļu teiks, bet valdīja laukuma vidusdaļā, neskatoties uz viņu oponentiem no Barcelonas un no kurienes tur.
Jā, no vienas puses, redziet, atkal tā koks ar diviem galiem. No vienas puses, man tagad priekšā ir Transfermarkt tabula sarindotas Eiropas izlases. Mums ir sāku no paša sastes gala Lihtenšteina, San Marino, Gibraltārs, Andora, Fēru salas. Mazliet apsteidzam arī šobrīd Lietuvu, Igauniju, pavisam nebūtiski. Un apmēram tāda pati mums vērtība kā Moldovas izlasē. Tā kā no vienas puses, jā, mēs atpaliekam no visiem daudz. Ja mums ir 9,5 miljoni, tad vistuvākā mūsu grupas komanda Armēnija ar 31 miljonu vērtību. Pārējie ir vēl augstāk. Bet šā laikā, nu redz, ka blakus mums ir Moldova. Mūsu vērtība tāda pati kā Moldovai, kuru mēs iepriekšējā gadā spēlējām Nāciju līgā, sadalījām uzvaras uz pusēm. Tabulā mēs viņus apsteidzām. Un paskatieties Moldovu šobrīd tabulā, kā viņi cīnās, cik viņam ir punktu. Vai tas pats arī no Armēnija, jā, jau teicu, klasīt kā augstāka komanda pēc vērtībām, sausi skatoties, bet nu bija šis mērķis Dainiem apsteigt Armēņus. Armēņiem 7 punkti, mums 0 punktu. Tā kā tas diezgan bēdīgi. Un pēdējā doma par Dainu, tad varam tiešām parunāt globāli par Latvijas futbolu, jo tūlīt mēs arī runāsim par to, ka ne jau tiešām no trenera šeit ir tik daudz atkarīgs, bet par treneru runājot, mēs pārspriežot ar Arkādiju vai vienalga līdzi te, mēs varam īstenībā bieži vien kļūdīties, kritizējot Daini. Mēs varam piemēram pateikt, ka es varu pateikt, ka Krolis vienu spēli var nospēlēt par kreiso pusi, un īstenībā viņš nevar. Arkādijs pasaka, ka maiņas 86. Minūtē pirmās maiņas nav ok, bet varbūt viņam nav taisnība, un Dainis labāk redz. Mēs varbūt visu laiku kļūdāmies, bet dienas beigās ir rezultāts, un ja dienas beigās šie rezultāti nav, varbūt ir citi iemesli, kurus mēs neredzam. Varbūt viņam nav kaut kāds čuikas, varbūt kaut kur intuīcijas, varbūt kaut kur spēlētājiem nav ķīmijas vajadzīgas. Mēs varam minēt 100 iemeslus, mēs varam kļūdīties ar 90 iemesliem, tā ir minēšana. Bet, ja nav rezultāta, visticamāk kaut kādi tomēr iemesli pastāv un kaut kas trenerim nesanāk. Un parasti futbola pasaulē, ka trenerim kaut kas nesanāk, Un šeit ir ceturtais gads. Šeit ir tiešām ceturtais gads. Pirmajā gadā jautāja ļoti nepatīkamus jautājumus Dainim pirmajā Nāciju līgas kausa izcīņā, kad mēs sešās spēlēs vienu reizi uzvarējām. Tiešām šobrīd neticami, bet grupā ar Andoru, Fēru salām. Un kas bija vēl mums grupā? Malta, protams, kurai mēs zaudējām. Tad citais iegūglēju Mirkaļbirku Dainis out un tieši pēc tās spēles, bet Malta 0-1 zaudējums. Mūsu poļu draugs Jans Gavliks bija ietītojis Dainis Aut jau 2020. Gadā. Nu, es arī piekad Daini iepazīstāju, ka galveno treneri, es redzot, kas notika ar iepriekšējiem treneriem, cik neiecietīgi, kad neprasīja, kas tur ar Latvijas futbola sistēmu notiek. Vienkārši ar kāju pa pakaļu un prom miksu, prom slavišu. Nenostrādāja viņi vairāk par vienu gadu. Un es arī līdz ar ko gāju salīdzinājumos, un tad Dainis man pārmeta, ka es vēl neesmu sācis strādāt, jo man uzdota jautājums par potenciālu atlēšanu. Tā kā bija visas šīs diskusijas, palika futbola federācija pie sarva Dainis 4. Gada, un 5 spēlēs 5 zaudējumi. Es tiešām cerēju, no sirds cerēju, ka šis gads būs labs, jo divi gadi īsti pēc kārtas īstenībā tīri sakarīgi. Nu, arī jādod kredīts, kā saka, izlasēju un arī trenerim. Grupā ar Norvēģiju, Neišķirts, Melkalde, Neišķirts, Turcija, Neišķirts, Nīderlandi pieminētā 0-1 spēle, abas uzvaras par Gibraltāru, kur bija labas spēles, vismaz mūsu līmenim atbilstošas. Pagājušais gads labi sabojāja to, sačakarējām pašu finišu, Neišķirts Andorā zaudējums pret Moldovu Rīgā, bet arī bija pirmā vieta grupā, tikām beidzotajā C līgā, kaut kas bija. Bet šis gads man likās, jo ir ilgtermiņš, jo tas nu, 21. Gads ar Nīderlandi Melkalde, tā tomēr bija pēc Covid gads un Pirmie nopietnie pretinieki Dainim, nu, tad ir pagājušies gads Nāciju līgas pagrabs, un man šitas šis ir īstais. Šis ir īstais, kur mums nav Anglija, Francija, kur ir Velsa, Armēnija, tādas komandas, kurām var palausties Turcija mūsu mīļā, un nav 5 spēlēs, 5 zaudējumi. Tā kā, un noteikti arī daudz citas lietas, par kurām daudz kārt runāts, un to visu saliekot kopā, protams, tās sajūtas nav patīkamas, un cilvēcīgi kaut kur man ir žēl Daini, to ir atkal kāds gļaus, ka nevajag neko žēlot, viņam tāpat viss labi. Bet tomēr ir šie zaudējumi un par to oktobri, novembri, godīgi sakot, es arī nelīdz galam, es ticu, ka kaut kas labs sanāks, es ļoti vēlos, lai mēs nepaliekam ar 0 punktiem kvalifikācijā pirmo reizi, kurš neatkarības atgūšanas, es visus īkšķus, kāju īkšķus, roku īkšķus, es vienmēr tā esmu darījis, manī nesēž tas kā cit dažam labam. Ai, nē, ja viņš paņems tur kaut kādu uzvaru nejaušu, tad atkal viņš paliks uz dažiem. Es šitā vispār nereiķinu, neskatos katra izlases spēle, tā ir mūsu, paš, tas ir mūsu pašcieņas jautājums. Tā kā es novēlu izdošanos, un pat, ja izdosies brīnumu paveikt, uzvarēt divas spēles, es būšu pirmais, kas pateiksies trenerim Dainim Kazakevičam, izlasēju un strādājam tālāk.
Jā, uzvarēt divas spēles būtu tūs. Varoņu darbs bez mazvai, jo skatāmies turnīru situāciju. Armēnijai ļoti vajag. Armēnija cīnās par vēsturisko finālu turnīru. Ja viņi neuzvarētu, tad Armēnija palaiž priekšā Turciju, Horvātiju un principā bez vairs iespējām panākt. Turcijai arī spēle pret Latviju būs būt vai nebūt, jo ja Turcija nepaņem 3 punktus, tad iedod labas cerības Armēnijai un Velsai. Pašus turkus apsteigtu. Tur situācija, tās 4 komandas savā starpā cīnās. Un vienīgā pozitīvā vēsts, ka Horvātija ar diezgan lielu varbūtību pirms mūsu spēles varētu jau nodrošināt. Nu, pat nelielu, jo īstenībā tā ir pirmā spēle no divām tajā novembra ciklā. Nu, tur varbūt tieši Horvātijām vajadzēs Latviju pieveikt, lai nodrošinātu pirmo vietu grupā. Tā negluži roša, negluži pozitīva, bet varam iezīmēt tās trīs atlikušās spēles, kur pretiniekiem vajadzēs un nebūs scenārijs, kā Latvija pret Austriju 2019. gadā, kur Austrija bija kvalificējusies finālu turnīram un varēja atļauties nedaudz, pat ne nedaudz, bet krietni barotēt sastāvu, iztikt bez līderiem, bet tāpat sūtīt uz Latviju gana spēcīgus spēlētājus. Bet tas jau tāds jau pasens stāsts, kas īstenībā pie šodienas maz ko spēlē. Tā būs pa jokam par salīdzināšanu ar citiem sporta veidiem. Tā iedomājos, man kaut kā treneris Dainis Kazakevičs neasociējas ar to, kurš brīvības pieminekļa tūmā uzkāps uz skatuves un teiks runu, kas iedvesmos cilvēku pūris, kuri tur būs sapulcējušies kaut kā. Varbūt, nu, pietrūkst tādas rītīgas cilvēka harizmas, lai iedarbinātu, lai iekustinātu pūris, fanu pūris, arēnā, stadionā, pie pieminekļa, laukumā. Nezinu, tīri tā, tas varbūt pat vairāk humoram, jo arī, piemēram, Horvātu treneris Daličs neizskatās pēc trenera, kurš tur taisījis baigo cilvēkiem motivāciju, bet otrā, trešā vieta pasaules kausā. Jā, nu, ļoti labs teksts. Es par Harisu Moriju rakstīju, vēl Dainam stājoties amatā. Te pašā laikā ir atkal medaļai otra puse. Tu saki par to, ka tu nevari iedomāties, lai gan tu atrunu par to, ka humors minēji. Te pašā laikā daudziem, pat tas brīnums, pat 23. gadā, bet nu labi, tas tad ar šo te, ka nav latviešu sporta veids asociējies, ka nav latviešu sporta veids. Un es pat tagad kaut kur uzšķirstīju kaut kādus komentārus, viens uzrakstīja, ka es neinteresēšos par futbolu, kamēr nebūs neviena latvieša. Kas man likās vispār, tā ir vēl jāmāk izdomāt. Cilvēks bija iebalzamēts nezinu cik gadus un tad izlīdzis. Bet tomēr šajā ziņā nu, ir bijis vēsturiski. Arī tagad Juri Laizānu nerunāsim, bet ir bijusi izlase, kurā ar patriotismu, lojalitāti, tur ir labi jautājumi. Varētu, godīgi sakot, negribas rakties tajā pagātnē, bet noteikti būtu lieli jautājumi. Un šajā ziņā Dainis ir forša figūra. Tagad nerunājam par viņu kā par treneri, bet arī man pateikt to vārdu, latviskais elements, ja, vai man atkal sitīs. Bet viņš, tādā ziņā viņš ir ieviesis šo te, arī latviešu valodu un himnu dziedam un ir kaut kas no šī visa. Tā kā šajā ziņā varu arī tikai pateikt komplimentu. Bet jābūt ne tikai latviskumam, jābūt ne tikai latviešu valodai, darba valodai un tādai nacionālajai stāji, jābūt arī, protams, arī šeit, ko tu minēji, harizmai, trenera līderdotībām un visam pārējiem. Bet atkal, varbūt mēs nepareizā virzienā rokam, ir kāds cits iemesls. Jā, mēs varam arī paskatīties uz vertikāli un vertikālu futbolu, kas mums ir ļoti tagad izplatīts visās izlasēs. Tieši sanāca, pat ne gluži kontrastu dabūt tieši pretēji kopējo ainu izveidot, raugoties uz 19, 21 un nacionālās izlases spēles. Jā, bija visām izlasēm nopietni pretinieki, kuri kotējās Eiropā. Itālijai bija spēlētāji top 5 līgās, Norvēģijai tur arī bija spēlētāji, kur ir top 5 klubu vai nu sistēmā, vai nu tiek pie spēlēšanas, vai nu spēlē ļoti labās līgās. Tur hat-trick autors spēlē Anderlecht rindās, piemēram, Norvēģijas izlases U21 izlases spēlētājs Norvēģija mums sabradāja 7 pret 0. To spēli gan atzīšos neredzēju, cik saprotu, arī Latvijā to vērot nevarēja. Retā spēle īstenībā pēdējos gados, kur Latvijā nerādīja no U21, bet jā, tā kopējā līnija, tālās piespēles mazāk, bumbas kontrols mazāk, riska daudz, cīņas
Un, ja šī cīņa aiziet, ja pretinieks tai cīņai nav gatavs, tur ir izredzes arī 0-0 pret Itāliju, Slokas stadionā, kur nu, noteikti nav tas ideālākais zāliens, lai gan to, kas seju garām visu laiku laista kopju un futbola spēja tur ir ļoti maz, ņemot vērā, ka Jūrmalas Sparta komanda ir beigusi savu pastāvēšanu. Nu, jā, iepriecināja, bet nu, īstenībā tas veids, kā tas tika gūts, nu, nav tā, ka mēs tur baudījām katru sekundu no tās spēles. Baudāmākais bija rezultāts stablo, daudz tālo piespēļu, Jānis Beks brīžiem pat šķita, ka viņam ir vēlme izspēlēt caur aizsargiem, gluži, kas notiek FK metā, bet vienkāršāk, retikāt, bet arī treneri pasaka, paproši Latvijas jaunatas izlasēs. Un šeit mēs varam tiešām nonākam pie ļoti būtiska jautājuma par Latvijas futbolu kopumā. Šajās dienās arī saņemu daudz vēstules arī no zināmiem cilvēkiem un ir cilvēki, kas uzskata, ka liela problēma ir, piemēram, bērnu futbols, jauniešu futbols, ka tur jau sākas viss, iespējams, mums uz papīra uzrakstīts visas smuki, ka ir jāspēlē ar bumbu, jāspēlē bez rezultāta, blā, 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 bet praksē, kā nu, arī esmu bijis liecinieks, akadēmija no akadēmijas atšķiras, un ir akadēmijas, kuras no mazotnes tomēr spēlē uz to rezultātu un liek uz tiem ātriem, akcelerātiem, uz cilvēciņiem, uz bērniņiem, kuri ir pārauguši citus savā vecumā un tagad bradā visiem pāri. Ir šāda versija. Es tomēr redzot, ka U izlases arī kaut kur mums sāk rādīt labus rezultātus, tomēr mana personīgā vairāk sajūta, ka kaut kur tur lielākā vecumā parādās problēma, jo bērnu futbols dažādas pieejas, dažādas akadēmijas, dažādi treneri, katrs strādā savā veidā, jā, visticamāk, ka sistēmas tomēr tur nav, tepušā laikā strādājot tādā mikslī, kaut kādiem talentiem ir jālic ārā, un to vienkārši viņi ir nu, centralizēti jāsavāc pie sevis U izlases. Un man šķiet, ka problēma ir tieši ar ieiešanu no jauniešu futbola lielajā futbolā, bet tas attiecās uz to tēmu, par kuru tu sāki runāt par U izlasēm. Man šķiet, ka arī šeit varētu būt zināma pretruna, jo tas nāk tagad, tas 17, 18 gadīgi, 19 gadīgi, viņi, manuprāt, jau prot diezgan labi apieties ar bumbu. Viņi ir apmācīti, vismaz tiek atlasīti arī lielā skaitā, arī no metas, ne tikai no metas, arī no citām akadēmijām. Viņi prot izbaudīt futbolu, pussargi prot apgriezties ap savu asi un arī īso piespēli nospēlēt. Bet izlasēs viņus sagaida treneri, kuri tiešām liek spēlēt šo vertikālu futbolu. Tu vēl neminēji, bija labs Turcijas, kuras izlases U19 vai U21. Jā, šeit ko U19 vai pat U17 bija pārbaudas spēles divas. Un viņš izteicās par to, viņam pajautāja mūsu pašu cilvēks ar mikrofonu, ko jūs varat teikt par Latvijas izlases spēli. Viņi turki pirmo spēli zaudēja, otru uzvarēja pārliecinoši, teica, ka diezgan vienkārši spēlēt par komandu, kas neko sarežģītu nepiedāvā, vienkārši lidina bumbu pāri visam laukumam. Un tas ir tas jautājums. Un varu atkal nebūt līdz galam precīzi, bet ir nojausma, ka arī Dainis, saprotot, ka mēs neesam dienvidu zeme, kaut kur to loģiku arī var saprast. Pirms gadiem arī 10, kad Dainis ienāca federācijā, iespējams, mums nebija tādas jaunās paudzes, par ko es runāju pašlaik, kur jau prot spēlēt drusku atraktīvāk ar bumbu. Un iespējams, ka izvēlēts kurs, ka mēs nevarēsim kontrolēt bumbu virs 50%, mēs nevarēsim saspēlēties, mēs vienmēr pazaudēsim bumbu pie sava soda laukuma un ielaidīsim vārtus. Spēlēsim, nezinu, it kā islandieši, kaut gan islandieši arī, es domāju, vai šādi nespēlē, auti tāli, piespēles tālas, vertikāls futbols, spēlēsim visos līmeņos. Un tagad atnāk čaļi no akadēmijām, kur viņi ir labi apmācīti, kur ir interesanti pussargi, un šajās te U izlasēs viņam liek spēlēt to bumbu slidināšanas futbolu, un te ir tā preturna, jo šajā vecumā, kad notiek pārēja no jauniešu uz pieaugušo, jā, pamatā darbs notiek klubos, tā ir taisnība, tur, cik tur procenti laika viņi pavada klubos, bet izlasē viņi gūst pirmo starptautisko pieredzi, izlasē viņi iegūst pārliecību, vai viņi var pakontrolēt bumbu pret kaut kādiem Slovākiem, vai pret Ziemeļu Maķedoniešiem, vai pret Tīriem, vai nevar to izdarīt, un viņus uzreiz ieliek tajos rāmjos, ka mēs tagad nevarēsim, jūs spēlēsiet to tālo piespēli. Man liekas, šajā vecumā jau tiek ielikti tie iedīgļi, kas aizvedu nepareizā virzienā. Nu, kas varbūt arī liek futbolistiem mazāk ticēt sev, ka viņi var uzņemties, ka viņi var apspēlēt. Lai gan, piemēram, mačs starp Latviju un Austriju, kad Kristaps Garbovs, kas devās laukumā, Ivans Patrikējevs, arī Ivulāns no Skanstas, ļoti labs dribleris, kā var saprast pēc atsauksmēm no tiem, kuri vairāk skatās nākotnes līgu, un tur radās tas svešais, laikam jau tagad Latvijai futbols ar kombinācijā visām piespēlēm pretnieku sodlaukumu tūmā, tā arī devās gūt vārtus, izvirzīties vadībā, panāk 2-1, 2-2 tā spēle beidzās,
Proti, mums ir futbolisti, kuri jau ir vai nu pārbīši ārzemēs atradīties, vai nu drīz brauks, vai nu jau ir tur. Un, protams, ka Itālijā tur liks aizsargāties arī diezgan daudz, arī Primavera komandās, un Itālijas Primaveras mums ir tur pāris futbolisti U19 ilus, bet nu tomēr tur tev arī iedos brīvību, bet brīvību kaut kā. Sāku mazliet mazāk un mazāk saskatīt jaunas ilusēs. Ne visas spēles rāda, ne visas spēles var tā kārtīgi izbaudīt, ne visam arī pietiek laika, bet tās atsauksmes nāk un nāk. Un rezultāti var dažreiz iepriecināt, bet globāli varbūt pat ir jāupurē tie rezultāti tīri tam, lai puišiem rastos vairāk ticības un pārliecības. Tas mainās. Nu, varbūt parādi rūmi. Ir skaidrs, ka treneri saprot vairāk, kuri to visu dara un kuri ir uzņēmušies valdīt Latvijas futbolā pašlaik. Jā, es tieši vēlējos piebilst, ka mums ar Arkādiju nav trenera licences, tāpēc mēs tikai dalāmies ar pārdomām un mētājiem idejas. Varbūt atkal mēs maldāmies un gudrie cilvēki ir zinošāki un tie, kas pie ruļiem. Bet esmu dzirdējis arī no tiem, kas ir dziļāk šajā visā tēmā, ka mūsu vārdus nesaukšu, bet tie, kas interesējas, atšifrēs, proti tas treneris, kurš ir no ārzemēm un vada U izlasi mums, tas ir drusku liberālāks un tiešām ļauj atbrīvoties arī spēlētājiem un savukārt mūsu vietējie futbola speciālisti, tiem vajag tādu, jā, tādu gaļas futbolu, tādu cīņas par futbolu, tādu vienkāršāku futbolu. No, es arī tā ārzemju treneru spēles esmu komentējis, viņš Baltijas kausā var nomainīt visu 11-nieku, latviešu treneri nav atļāvušies, viņam baidās, man liekas, pat 2-3 nomainīt. Jā, nu un par to arī stāsts, un U izlases tas arī tāds sāpīgs jautājums, jo tiešām aug, ir laba konkurence starp akadēmijām, ir tevis pieminētais Jūlāns dribleris, mums parādās arī šādi spēlētāji, kuri no malas, nu arī kāda Škevičs, piemēram, kur tu nepateiksi, ka tas ir mūsu puika, varētu pateikt, ka jā, tas ir kāds no dienvidu zemēm, no tehniskajām valstīm. Jā, nu, kāds teiks, jā, nu, nopret Itāliju, ko es te runājot? Itālija, milzīga futbola zemē, Fabio Miretti, Turīns Juventus spēlētāju, kurš regulāri arī pamatsastāvā tiek, mēs viņu apturējām, tad viņš satraunājām. Mēs šitā varēja arī pretzbrukumā iesist, vai tur varēja vapne drusciņ, tur pa labi un trāpīt tiešo brīvstiem, vispār būtu svētki. Jā, bet es par to, ka U izlases spēlē daudzveidīgu futbolu, ka, piemēram, nāk mums pretī San Marino, mēs uzvaram nevis ar 2-0 un kaut kur drusku panervozējot, vai tāpat atceramies, pret ko mums tagad bija, pret mazajām valstīm arī neizšķirti U līmenī, vai Andora, vai Malta. Andora bija neizšķirts, bija iepriekšējā ciklā, tagad pat neatcerēšos. Varat ar visu Dario Šito mums bija nulītas pret Punduru valsti, vai ne? Jā, bet San Marino viesos bija nešķiet pareizi, bet San Marino viesos nešķiet. San Marino, pat pret San Marino, iedam, jā, pareizi, 2-0 Rīgā, atceros, jā, Bočs iesita un vēl kāds, un izbraukumā bija 0-0, pret San Marino mums bija 0-0, un man šķiet, tas ir tikai sekas tam, ka jau iedīgļi, ka spēlēsim šo vertikālo futbolu, vienkāršo futbolu, un man pārslēgties, ka tagad saripināsim, jūs izvazāsim, man arī nav tik vienkārši, vēlreiz, varbūt mēs šeit valžam, bet tiešām ir sajūta, ka U līmenī jābūt daudzveidīgam futbolam. Tu, ok, ir kaut kādas reizes, kad droši vien tu nevari tur iekrist ar seju dubļos, zaudēt, kā teica Dainis, 0-10, jā, bet ir spēles, kurās vajag kaut kur aizsardzības futbolu ieslēgt, bet to aizsardzības futbolu, manuprāt, atkal, to ir vieglāk ir ieslēgt nekā uzbrukuma futbolu. Aizsardzību vienmēr var ieslēgt, un mēs taču redzam arī, kā Dainis, ja jau mēs apzināmies, ka mēs esam pēdējā groza komanda, tad ar kādi jautājums, kāpēc Dainis aizsardzības futbolam neizvēlas virslīgas spēlētājs, kuriem pamatā jāspēlē virslīga aizsardzība, piemēram, Daugavpilieši, zināmi, kā sīksti, cīkstoņi, kuri ir pieraduši pret visām to top komandām, viņiem vienalga tāds Jojičs, viņi viņu apturēs, tur iesitīs pa kājām, nemanot, viņi apturēs Aureliju un nospēlēs 0-0 Rīgai izšķirošā spēlē, nekādu problēmu. Vai vēl varam atrast komandas tukumnie? Varam atrast komandas, kas spēlē no aizsardzības. Mēs ņemam komandu spēlētājs, kuri virslīgā dominē, kur Antonijs Černomordijs spēlē pie Liepājas soda laukuma un meklē pēdējo piespēli. Un tik un tā izvēlamies šos spēlētājus, arī tā skaitā uzbrucējus un tā tālāk, kuriem pēc tam jāspēlē aizsardzībā mūsu grupā. Tad arī kaut kā stilistiski nesanāk, nav sakritības. Tā kā man liekas, ka to aizsardzības futbolu arī top spēlētāji ir uzbrukuma spēlētāji mācēs nospēlēt.
Bet tieši stilistiski arī izlasēs ir jāspēlē biežāk tas sarežģītais futbols. Kaut kur ir jāsasit puni un deguni un jāspēlē tā kā patīkami pašiem un censties izbaudīt futbolu, ja gūt pārliecību. Vienreiz zaudēsi 0-4 pret Ziemeļmaķedoniju. Ak, Dievs, neviens nepamanīs Latvijā, kā U19 vai U21 zaudēs ar 0-4 Maķedoniju. Būs divi komentāri sportcentrā un trenera padomu vērtēs, jo tas strikti fiks. Matatā. Un neviens nepieprasīs treneri atlaist. Jā, jo kad mums pēdējo reizi atlaida kādu jaunas ilusas treneri, man liekas, te jau arī dekāda ir pagājusi, kopš kaut kas tāds ir noticis. Varas tikai paaugstināts tiek treneris uz nacionālo izlases no U21. Esi korekts, 10 gadi, dekāde, cik atceros 10 dienas, citādi plītevi nospārdīt. var arī tur divas, nē, man liekas. Labi, es tad nebiju tik ļoti dziļi futbolās, vēl nebiju Rīgā pārcēlies un nebiju iekšā virtuvītē. Jā, tad es varu arī neatcerēties precīzi, kad. Tad nav būtiski, varbūt vēlreiz atgriežoties pie jautājuma, noteikti arī virsrakstā pie šiem, jo tas jautājums būs. Pat tic scenāriem, ka Daini Saut vispār šobrīd ir iespējams, jo mēs varam rudāt jāpaliek treneriem Dainu Kazakevičiem vai nē. Bet pie esošās sistēmas, kas ir Latvijas futbola federācijā, pie tās valdes, kas pieņem lēmumus, cik saprotu, ka valda pieņem lēmumu, tur treneru padomu var rekomendēt, es mums agrāk tā bija, kad Starkovs gāja prom pēc Gibraltāra Kauna pie Klints. Vai tu tici, ka vispār ir iespējama galvenā trenera atlaišana pie tiem lēmējiem, kuri ir šobrīd? Nu, pirmkārt, es pateikšu, ka atšķirībā no klasiskām reizēm tu esi sliktais policists, kurš jau solidarizējies ar H sektoru, esmu labais policists un vēlreiz pateikšu, ka es gribu, lai mēs paņemam punktus, izvairāmies no nulītes atlikušajās trijās spēlēs un līdz ar ko savā ziņā nekorekti par to runāt, bet labi, hipotētiski, ja būs viss tik pat slikti, tad futbola federācija ir divi ceļi, viens ceļš iet pāri līkiem, un sagaidīt manu, tavu, citu žurnālistu ļoti nejaukus tekstus ar skaļiem virsrakstiem, jo mediju spiediens viņš būs un tā tam ir jābūt. Ja viņiem ir viss vienalga, pilnīgi viņi uzskata, ka tāpat tā reputācija ir šāda tāda un var arī šādu pārziemot un gan jau kaut kā pa 2-3 mēnešiem Ziemassvētki atnāks cilvēki dāvanas dāvinās un piemirsīs par to visu. Tā ir viņa izvēle. Otra izvēle ir būt vīrišķīgiem. Vispār jau šajā sliktajā scenārijā gribētu šo vīrišķību pirmkārt sagaidīt no paša trenera. Atceramies, Marians Pahars pēc pārbaudes spēles 0-5 atkāpās. Daudzi teica nevietā, pasteidzās un, starp citu, daudzi piemirsuši. Marians pirms tam vēl vienreiz gribēja atkāpties, šķiet, ka vai ne pēc Fēru salām vai kurā reizē. Jā, 0-2 pret Fērām. Viņu atrunāja, viņi teica, klausies, jā, jo torbrīd 0-2 pret Fērām likās šausmas katastrofa. Pēc tam mēs sapratām, ka tas ir mūsu līmenis un bija vēl trakāki zaudēm. Un Marianam, ka zelta paudzes spēlētājiem ir to paškritiku, jā, varbūt pat kaut kur par daudz. Sapcitu arī Astafjovs pēc tam pie Jelgavas stūras veiksmīgi strādāja, un arī Allašs bija ļoti paškritisks un tik līdz kāda neveiksme. Bija gatavs iet malā un tā tālāk. Tā kā no treneri gribētu arī sagaidīt. Skaidrs, ka galu galā viņi vienkārši tur savā starpā ar federācijas prezidentu vadību valdi vienosies un kaut kādu kopēju paziņojumu vajadzēs uzliks, bet tomēr ir jābūt vīrišķīgiem. Tā kā šie divi scenāriji, bet es novēlu, lai ir trešais scenārijs, lai ir sportiskie kaut kādi panākumi. Kristaps Tobers izlaidīs spēli pret Armēniju, bet būs ļoti labi atpūties pret spēli pret Turciju. Atceramies, viņš un Emsis, divi mūsu centra pusargi, ko vārtus Rīgā par Turkiem, izies Adanā, pareizi pateicu, un jā, parādīs sveldāto spēli pēc izlaistās spēles par Armēniju. Tā kā kaut kā tā parunāsim, ka šīs tēmas atgriezīsim. Bet ļoti labi, ka tu par šo ierunājies, ja mēs varam Vadim, ja būs slikti, un tu ignorēsi futbola cilvēkus, kas nāk stadionā lietu un sniegā, būs slikti arī tev. Jā, nāks jauns prezidents, viens ambiciozs kandidāts jau ir parādījies ar savu komandu un kampaņu, tā kā jau Vadims klausās, lai jau tagad uzmanās, bet labi, tas tā. Par to pagaidām klusāk, mēs
par futbola politiku mazāk, mēs par rezultātiem, par to, kas notiek, bet vispār jā, es pieļauju, ka šī rudens varētu būt gan karsta, gan sarunās, gan kabinetos, gan lēmumos, tādu spriedzīti var just parunāt izlasi. Šobrīd tiešām, es no savas puses sāku just vairāk nekā tas bija kaut vai pagājuši gadu, vai pat tajā rudenī, kad bija pandēmija, kad bija šis 0-1 pret Maltu, neuzvarēt spēle pret Andoru. Man liekas, tur nebija tik daudz spriedzes, tur bija pandēmija, tur bija krūti laiki, futbols varbūt nebija tik arī daudziem primārais pusvēl tās spēles nevarēja klāt un apmeklēt. Jā, es vēlējos vēl vienkārši piebilst, ka mēs ļoti daudz runājam par Daini, mēs runājam arī par futbola sistēmu, par jauniešu futbolu, bet par pašiem izlases čaļiem vēlos pateikt, ka vienu arī labu lietu tajās pašās intervijās futbola bumbām mūsu kanālā varat vēlreiz noklausīties pirms pēdējais video, pirms šī kā viņa aizstāv treneri, un kāds teiks, nu nav jau variantu, viņš izvēlēja šos spēlētājus, un, protams, ka aizstāvēs, bet vismaz es personīgi saklausīju īstu aizstāvību bez liekuļošanas, tā kā viņi var just, ka tiešām kolektīvs ir labs, nezinu vai spēcīgs, bet labs, draudzīgs, un spēlētāji ir trenera pusē, to tiešām var just, un viņi grib viņam palīdzēt, tur nav nezinu, tur uz puskājas spēlēt, lai tikai viņš iet prom. Vispār tāda situācija šeit nav, viņi ir kopā līdz pēdējiem. Un par to gribēju arī pateikt, arī jāpaldies spēlētājiem, ka viņi dara to, ko spēj. Un vēlreiz jāatgādina šī doma, ka viņi spēlē tā, kā jūs ir treneri iemācījuši. Un vienīgais, par ko mēs varētu filozofēt, arī par to, ka Rīga RFS latvieši varētu meklēt sarežģītāku ceļu, iet cauri Ungārijas, Dānijas, Čehijas nacionālajiem čempionātam laust tur savu ceļu un varbūt sākotnēji par mazāku algu nonākot šo līgu vidusmēra komandās, nevis top komandās un pēc tam mēģināt uzkalpoties, nevis izvēloties it kā vieglāku ceļu šeit. Jā, ir leģionāru limits, ir tikai trīs vietas laukumā, bet nu, tie daži futbolisti tomēr iebruģējuši to spēcīgi, to savu pozīciju, kā piemēram tas pats Antonis Černomordijs, un viņam nav motivācijas iespējams domāt par nākamo soli. Tāda piegalda, bet visā visumā arī šeit ir konkurence par vietu sastāvā un spēlētāji dara, ko var. Nu, rezumējot visu, tad arī viedokļi par treneri var būt dažādi, bet es noteikti par un katru spēlētāju atbalstīšu izlases spēlēs, protams, ne sektorā, mediju sektorā, savus sektors, kur arī dažreiz var izpausties, ja ļoti, ļoti gribās, un ja kaut kas notiek, neesmu no tiem, kuri teiks, tur žurnālistiem izlases spēlēs jāsveš klusi, mierīgi jābūt neitrāliem, ja notiek kaut kas liels, notiek kaut kas iespaidīgs, tad nepiecelties kājās, nevar vienkārši gribās piecelties kājās, gan Skonto stadionā, gan Turcijā, arī pāršavā gada beigās, bet kā tas viss būs, mēs paņemam pauzi, mēs gribam arī tagad atslēgties no izlašu futbola un pārslēgties uz vēl varbūt emocionālāku futbolu, uz Latvijas futbola virslīgu un klubu futbolu. Virslīga atgriežas, astoņas kārtas ir palikušas, kuras precīzi pa vidu saskaldīs vēl viens izlašu pārtraukums, četras kārtas. Tagad, septembra otrā puse, oktobra sākums, un pēc tam vēl četras līdz finišam, vēl pārspēles, bet nu tagad, protams, čempions sacīkstē visa uzmanība, un šīs sacīkstas lielais, skaļākais, svarīgākais un jau izpārdotais īstenībā mači RFS pret Rīga FC LNK sporta parkā. Mēs te bieži vien rakstam podcasts pirms kādas lielās spēles, lai arī daudz piesaistīt, paaicināt līdzjūtēs uz stadionu, ja jūs klausāties, būs grūti, jo biļešu vairs nav. Cik es saprotu, trešdienas vakarā viss beidzies. Un vēl vienu lietu var pateikt, ka tie, kas pieraduši virslīgas lielās spēles, jo ne visi dzīvo tū stadioniem vai tū pilsētām, kur notiek šīs spēles, tie, kas pieraduši klausīties mūsu ar Arkādiju, tad jūs mūs nedzirdēsiet, nebūsim šajā mačā vispār, kad droši vien pat neapmeklēsim tā sanāks. Diezgan nelojāli arī, bet nu, jā, tu vari paturpināt. Jā, Latvijas televīzijā, ka lai izšķošās spēles, virslī, ka nezinu, gan cik nav man informācijas, bet tieši Rīgas derbijs starp RFS un Rīga FC būs skatāms tur un var debija Latvijas televīzijā, arī tā var tikt, jo jā, pagājušajā gadā nebija, šogad virslīga netika rādīta un izlases arī
jau sen vairs nav nacionālajā televīzijā. Lūk, arī vēl viens rādītājs mača mērogam sestdien 16:00. Vēlāk īsti nevar, jo pietiekama apgaismojuma pagaidām nav, bet drīz ir jābūt LNK sporta parkā. Visi aicināti pie TV ekraniem vai tie, kuri ir iegādājušies biļetes, tad, protams, šīs biļetes ir jāizmanto, nevis likt vilties kādam, kurš ieslēgs translāciju un ieraudzīs vienu vai divas brīvās vietas. Ne tajās ietilpīgākajās tribīnēs, LNK sporta parkā, tad vēlreiz jāpacizē, jo dažreiz cilvēki prasa, kāpēc tur nespēlē RFS, nespēlē, jo tur nav pat 1000. Šobrīd minimālās prasības tomēr ir drusciņ lielākas, tieši kas balstās uz ietilpību Eirokausos. Jā, tāpēc Eirokausi RFS vēl ir ārpus Rīgas, ja mēs atgriežamies pie vēl vasaras. Jā, Rīga RFS, RFS Rīga, tā būs pareizāk. Varam droši vien to saukt par zelta maču, kaut gan vēl pēc šīs spēles vēl 7 kārtas. Nu, ir tāds angliski runāt guilty pleasure, tad man tāds guilty pleasure būtu, ka titulu šogad izšķir vārtu bilanci, proti komandas nospēlē neizšķirti 4. Reizi pēc kārtas, un tad joprojām tad Rīga saglabās plus 3 punktus, tā kā ja šodien ar mums kopā būtu vēl divi viesi, 4 ekrāniņi šeit, un Tomislavs Stipičs un Viktors Moras arī piedalītos mūsu podcastā, tad Stipičs ar mieru būtu pieņemt šādu iznākumu neizšķirtu un cerēt 3 punktus noturēt līdz sezonas beigām, bet noteikti varam neizslēgt scenāriju ar pēdējo kārtu, pēdējā kārtā Valmiera pret Riga. Valmiera varbūt arī izšķirsies Eirokausi un Valmiera var uzvarēt Riga savā laukumā, kā to jau ir izdarījusi ar abiem diviem Rīgas grandiem šajā sezonā savā laukumā. Un šajā scenārijā var RFS panākt pēdējā kārtā Rīga pēc punktiem, 4 neizšķirti savā starpā un izšķir vārtu bilance, kura šobrīd ir labāka RFS. Tā kā. Es šo guilty pleasure ne tāpēc, lai RFS izcīnītu titulu, vienkārši ļoti interesants gadījums būtu, ka 4 reizes tiekoties savā laukumā, 4 neizšķirti, vienās punktu skaits un skatāmies vārtu bilance. Bet nu kā Viktors Moras pēc vienas preses konferences sacīja, ka varbūt jau nav pārāk augsta šādam scenārijam. Tā var arī piekrist, tad daudz ir jārēķina, lai šī varbūtība ir. Īstībā vairākās līgās tieši, lai nenotiktu šāds scenārijs, lai neizšķirtu vārtu bilanci, tad pie nosacījuma, ka pirmajā otrajā vietā ir vienās punktu skaits, tad ir zelta mačs. Un mūsu platumu grados grūti gan to zelta maču īstībā sarīkot, jo uzreiz ir izlašu loks, un pats izlašu loga jau ir decembris, un kur tad mēs tam maču rīkosim, Turcijā, Dubajā, būs ļoti, ļoti specifiks, saudabīgi, ja šis scenārijs tiešām piepildīsies, bet tagad konkrēts scenārijs mačs, pirms kura abas Rīgas komandas gan gaidīja savus spēlētājus atpakaļ no izlasēm, jo, piemēram, Kontreras ar Kostriks izlases tikko spēlēja, divreiz nāca uz maiņu, vienā spēlē Kostrika sasita Saudarābiju, top 6 vai top 5 pasaules līgas valsti, un, protams, arī citas izlases bija pārstāvētas izlases un tā tālāk, bet, nu, globāli, jā, vēl pirms izlašu pārtraukuma gan viena, gan otra komanda virslīgā piedzīvoja zaudējumus un arī aprāvās RFS 39 spēļu sērija bez zaudējumiem virslīgā. Jā, abām divām komandām grūti attiekt no tā visa. Nu, droši vien psiholoģiski RFS ir mazliet vieglāk. Pirmkārt, sezonas sākumā viņi nebija favorīti, budžets mazāks. Otrkārt, viņiem ir mīnus 3 punkti. Viņi, nu, būtībā var izglābties, viņiem nav nekas tā kā jāsargā, kas vienmēr sportā psiholoģiski ir sarežģītāka. Treškārt, RFS zaudēja Valmierai, ļoti labai komandai. Rīga zaudēja, nu, tā ļoti nesmaki. Bukmekeru koeficientus paskatīties, nekas pret Jelgavniekiem, bet tur 50 bija uz Jelgavas uzvaru, absolūti neticams iznākums, 5 gūtie vārti Jelgavai, un, ja runājam par psiholoģiju, tad visgrūtāk šajā spēlē no visiem spēles dalībniekiem varētu klāties Nilam Tomam Puriņam. 5 ielaisti vārti pret Jelgavu, 5 ielaisti vārti Horvātijā, ne bez grēka, viņš arī šajās epizodēs nosēdināts uz soliņa pret Velsu, Roberts Ozols vārtos, un jā, atgādinu, Roberts Ozols vairs nav Rīga īpašumā, ne Rīga sastāvā, viņš atrodas Audā, un Puriņam, nu, būs jāstājas vārtos, nu, neliks pēkšņi Matrevicu šajā spēlē. Bet es apsveru domu, ka tas iespējams šobrīd ir dienas kārtībā Rīga trenera štābā, ko darīt?
Jo ir vēl divi vārtsargi, gan spēcīgi. Rihards Matrevits, zelta vārtsargs, esošais Latvijas čempions. Un man šķiet, tur notiek ļoti nopietni apspriešanās. Nu, protams, preses konferencē ne mēs, bet kāds cits droši vien prasīs par to. Būtu interesanti dzirdēt atbildi jau bez mazajiem. Tagad gribās iedzināties, kas tur notiek iekšā. Jo RFS jau tur arī minēja par Jāni Kavnieku, par viņa traumu. Mēs nevaram dot 100%. Skaidrs, ka RFS darīs visu, lai Jānis Kavnieks būtu gatavs uz spēli, bet nevaram zināt arī. Trešdienas vakarā par darbu Kolimaiču arī nevaram zināt. Ļoti, cik saprotu, bija cerība, ka viņš varētu atgūties tieši uz spēli pret Rīgā. Kā tas ir realitātē? Mīkla, arī Rīga mīkla. Daudz tieši šādu mīklu un jautājumu no abām pusēm, bet jau runājam par diskvalifikācijām, tur gan viss ir mierīgi un tur nav. Pietaupīja, atcerieties, Černomordiju neizlaida tieši pret Jā. Jelgavu 3-5, lai nedabūtu viņš izšķirošo dzeltenā kartīti, kuras dēļ ir jāizlaiž šis Rīgas derbis. Nu, par vārtsargu es neticu, es domāju, ka būs Puriņš, uzlikt tagad Matrevicu, bet šādā sezonā, kad viņš vispār nav spēlējis, tas būtu vēl lielāks risks. Tā kā būs Puriņš, viņam būs jātiek ar visiem dēmoniem galā un jāizvada sava labākā spēle sezonā. Par izlases nogurumu klasiski vienmēr saka, ka RFS ir smagi atgriešanās pēc izlases. Nu, šoreiz arī var piekrist tam, ka viegli neklāsies tieši runājot par latviešiem. Saveļnieks, pilnas spēles un Jānis Ikauniekis, ļoti svarīga figūra. Iespējams, vispār savainots. Nezinu, kā viņš jutīsies pēc šīm divām spēlēm, nospēlējot ar lielu slodzi, nelīdz galam vesels. Un šajā ziņā Rīgā priekšrocība, jā, ir, protams, Antonis Černomordijs, bet nu, centra aizsargs, esam vairāk kā teikuši, tāda pozīcija, kur ir mazliet fiziskā ziņā vieglāk, un Antonis izlaida spēli pret Jelgavu, tā kā nu, netik lielas slodzes, netik lielas minūtes. Marko Regža, zinām, mazas minūtītes, nav saguris, varēs spēlēt. Jurkovskis, sejas trauma nevarēs, bet nu, ar vārtsargu, tātad Puriņš, Černomordijs un proti Marko Regža. Visticamāk, arī Marko Regžam Jurkovska savainojums palīdz konkurencē par latviešu vietu laukumā, jo citādi iespējams. Ogundži arī palīdz konkurence. Ogundži arī var izstumt tādā ziņā Marko Regžu, iespējams. Tā kā ir scenārija, bet tas, ko vēlējos pateikt, ka Rīga latviešu ir fiziskā ziņā iespējams būs mazliet svaigāki nekā RFS Latvijas. Bet, protams, tur ir ļoti smalka robeža. Nu, īstenībā labā ziņa atšķirībā no jūnija un arī marta, ka otrā spēle bija mājās. Jau otrdien var teikt, ka izlašnieki bija pieejami gan Riga, gan RFS. Nu, skaidrs, ka uz atslūdzu treniņu, bet nu, tomēr trešdien, ceturtdien, piektdien viņi piedalās treniņu procesā. Nu, protams, te mēs nezinām, kas ar Jāni Kavnieku, cik tur nu, kāds papildus analīzes ir, nav, kas notiek. Tā būs ļoti liela mīkla pirms derbija arī daudz ko apdomāt Riga treneru štāvam. Riga starp citu uz Somiju bija aizbraukusi, nospēlēja pārbaudes spēli pret Honka, to maču uzvarēja. Parasti uz Kipru lidoja, bet šeit saprata, ka īstenībā jau uz to valsti, kur laikapstākļi plus-mīnus tādi paši kā te mums rudenī. Varbūt Rīga trenera kolektīvs arī pie reizes izpētīja, kādā formā ir Adams Marhijovs, kurš Somijas U21 izlases sastāvā savā laukumā nospēlēja par Šveices vienaudžiem. Marhijovs atkal pamatsastāvā. Viņa komanda zaudēja ar 1-2, esot arī pirms tam vadībā. Varbūt arī tā. Es to zinu, tāpēc, ka jau sāku gatavoties Polijas ekstraklases komentēšanai, un Alvis Jaundzemis ir komandā ar vienu somu, arī U21 vecuma puisi, kurš arī tajā spēlē nepiedalījās ar Marhijeva komandas biedrs. Bet jā, atšķirībā no Marhijeva virslīgas čaļa, šis ekstraklases spēlētājs nāca Somijas komandā tikai uz maiņu. Fun fact. Jā, lūk šāds. Saiks Marhijos bija traumēts, gan ne tik ilgi. Paniči arī mēnesi bija izlaidis. Atceramies joprojām to trako sadursmes lokas stadionā mačā pret Sabah. Paniči jau bija atgriezies un bija jau atpakaļ mačā pret Valmieru. Vai, nezinu, vai ir ko bilst par tām spēlēm, man liekas, mēs tik daudz neizrunājām, vai tomēr mēs liekam, ka Rīgas derbīs ir spēle, čempionāts. Sastāv no vienas konkrētās spēles, un tur viss būs neatkarīgi no tā, kas ir bijis pēdējās pāris nedēļās. Nu, pāris nedēļās ne, bet varbūt tā tīri atkal pafilosofējot ar tādu joka pieskaņu.
Līdzinājos trijos derbijos, manuprāt, visi eksperti, žurnālisti, futbola arī cilvēki vienojās savā starpā. Lai gan trīs teiši, tā kā man šitīs absolūti vienādas komandas, bet visās trijās spēlēs bija komanda, kas izskatījās labāk. Un visi bija viensprātis, ka pirmajā spēlē Riga bija labāka, kas mazākumā prata atspēlēties un pat apdraudēt RFS neizšķirtu. Riga pēc punktiem, boksa punktiem, pirmos derbi uzvarēja, otrajā derbijā 0-0 RFS tuvāk uzvarēja. Trešajā derbijā Skonto stadionā trakā spēle 2-2, arī RFS izskatījās labāk. Ja kaut kādā veidā Riga izlīda, atrada tos golus, Brains Peņa, maģisks brīdis, bet RFS gāja pēc 3-1, varēja būt vairāk nekā divus vārtus, atradās vadībā, gan arī visu spēli RFS izskatījās pieņemamāk. Tā kā 2-1 RFS labās šajā reizē, tīri atkal runājam par psiholoģiju, Riga vajag parādīt savus muskuļus, un šoreiz Riga jābūt, vajadzētu tai komandai, kas dominē, lai būtu tādā. Lai gan es kā boksa tiesnes, šī futbola boksa tiesnes, varbūt kaut kā citādāk novērtētu un pirmajā spēlē iedotu priekšo RFS un trešajā spēlē tieši Riga par otro puslaiku, par atspēlēšanos, par raksturu un tā tālāk. Bet, nu jā, tas ir viens, galu galā ir neizšķirti, tā arī saka, nu, jābūt 3-3, 0-1-1 un 2-2 bijis. Tas būs patiešām iespaidīgi, būs ko apspriest, būs ko atcerēties, ko rakstīt klāt vēl statistikā, bet būtiskākais jau, ka ir mums vispār šāda spēle, šāda sezonas posmā, kad ir 8 kārtas, nav maz, bet nevar teikt, ka arī daudz. Ņemot vairāk, ka ir otrais ešalons un tur kāds 3-4 spēles mēs varam nosaukt, kur nešaubāmies, ka Rīko un RFS uzvarēs, bet pēdējais aplis ir sācies ar pārsteigumiem, tāpēc varbūt arī tie kādi prognozētāji, tie, kuri saka, tur būs droši uzvara, aplauzīsies. Vispār pats saldākais sāks virstīgā, pats interesantākais, kā var Champions League, Eiropas čempionāta, ekstraklasa arī, ieskrienas virstīgā, visi aicināti sekot tām drāmām, tām intrigām, kuras būs arī cīņā par citām vietām. Nu, par citām vietām jā, bet mana prognoze, ka LNK sporta parkā Riga un RFS soliņš katrs vismaz 10 reizes otram soliņam veltīs angļu valodā vārdu, kas sāks ar burtu F. Un tas nav futbols. Bet par spēlēt citām spēlēm, ja runājam, es pats komentēšu Jelgava Daugavpils. Tā ir viena no divām spēlēm, kurā būšu klāta. Un Jelgavniekiem tā būs pirmā iziešana arēnā pēc 5-3 pret Daugavpili. Tā kā ceru, ka komentējot šo maču redzēšu pretī Zemgales Olimpiskā centra tribīnē sprāvu pulku ar cilvēkiem, jo mūsu cilvēkiem patīk uzvarētāji. Jelgavnieki sasita Riga. Tagad ir jānāk paskatīties, kas notiks ar Daugavpili. Jelgava ir pelnījis, jā, Jelgava, kuras pārmaiņām mēs, es jau godīgi noteikti neticēju, ka tas var nest labu rezultātu, bet šobrīd sestā vieta un sestā vieta arī raugoties uz to, kā spēlē konkurenti. Izskatās, ja nedroši, tad kaut kāds statistikas modeļi izrēķināt, ka Jelgava ir galvenā pretendenta tieši uz sestā pozīciju, varbūt kaut kāds procentiņas vēl piemest uz piekto vietu, nelielus gan skaidrs, bet nu, tomēr tur punkti jau nav arī baigi lielus ar piekto un sesto vietu. Ja Jelgava šādā tempā turpinās grandus vai negrandus, kā saka Valmierā sist, tad viss ir iespējams, un arī mači pret Daugavpili lieliski iespēja nostiprināties šajā pozīcijā. Piekdienas vakarā zaļais derbijs, spēlus, ko es būšu, ja es kādā stadionā Auda pret Metu, vienmēr kaut kas notiek arī ārpus laukuma, ciešās, netika ietilpīgās Skredri stadiona tribīnas, tur arī varētu kaut kas atgadīties, kaut ko es sagaidu arī ne tikai ar futbolu saistītu, bet Meta jau labu laiciņu, vairāk nekā divus gadus, kā atgādina daži līdzjūtēji nav pieveikusi top 5 komandas, ja neskaita, protams, tehnisko uzvaru par Audu pagājušu sezonu. Pret Audu tikai vienīgi zaudēja virstīgai Metai, uz šo faktu kaut kā arī dažupreiz pastu malā, izceļot to, ka Auda nevar top komandas pieveikt, bet arī Meta ir šī problēma pēdējo divu gadu garumā. Būs karsti, būs arī cits derbijs, arī kaut kādā ziņā derbijs šajā kārtā, bet jau svētdien. Jā, proviču derbijs, tā mēs esam dēvējuši šo dueli starp Liepāju un Valmieru. Ļoti izšķiroša cīņa par Eirokausiem, par trešo vietu. Par Rīgas derbiju nepateicām, ka nu, tā
Ja materializē to visu, tad ļoti iespējams, ka cīņa par pāris miljoniem, jo ir cilvēki, kas uzskata, ka šobrīd Latvijas čempions, ja tas ir Rīga vai RFS ar lielu budžetu vai ar spēcīgu sastāvu, tad tur grupu turnīrs ir ārkārtīgi reāls. Valmieriešiem, diemžēl, neizdevās, turklāt pirmspēdējā kārtā izstājās, nu tad Rīga RFS šis kumosiņš, tas vislīgas tituls ļoti, ļoti vērtīgs, bet ir Eirokosi kā tādi, kā tādi mēs redzam, ka bieži dzirdam arī paši spēlētāji Auda pēc debijas Eirokosos ļoti lielu vēlmi izteica atgriezties uz šīs skatuves un jā, Liepāja pret Valmieru tā būs tā spēle arī, kas daudz ko izšķirs finiša tabulā. Varbūt jau pēc tam mēs aizmirsīsim par šo spēli, par šo iznākumu un viens punkts izšķirs, bet īstenībā tieši šajā spēlē tas arī būs izšķīries. Pagaidāmā Valmierai pret vāju Liepāju, pret cik vāja šī komanda, bet tomēr nekādi neizdodas kārtīgi iebruģēt punktus. Ir viena uzvara bijusi un tieši turklāt Liepājā vairākumā, bet arī neizšķirts un zaudējums Valmieriešiem pret Liepāju spēlēs, kurās it kā pēc visiem rādītājiem, pēc XG Valmiera bija pārāka komanda. Tā kā Tamaza Pertija, nezinu, rokraks, vai kā to pateikt, viņam izdodas visu laiku ieķerties punktos, pat ir smagas spēles, izvalk neizšķirtu vai izvalk uzvaru. Tas ir tas, kas raksturo šogad Liepājniekus, Liepājas komandu. Tas tiešām ļoti sīvs komandai raksturs un izdodas ņemt punktus bieži vien vairāk nekā tas spēles saturs parāda. Jā, un vai tas atspēlēsies uz otru pusi pēdējā aplī, kad varbūt kāds saņem to, ko ir nopelnījis, viss tikai futbola dīviņam zināms, trešā, ceturtā, piektā vietā nevar izcelt acīm redzamo favorītu komandu, jo Valmier bez zaulīja jaunzuma, Valmier meklē jaunus līderus, Valmier, cik saprot, arī viens no pusvargiem tagad satraumējies, nu, īstenībā, Te arī Tamas Pertija bilda iepriekšējā vai vienam no iepriekšējām preses konferencēm, kad sastāvs ir tik ļoti jauns viņa komandai. Un īstībā tas sastāvs reāli bija palicis jaunākas sezonas gaitā, kur pievienojies Skobre Bašvili, Mēļķis arī regulāri tiek pie minūtēm Patīčuks, nu, proti, futbolisti, kuri ir jaunāki par tiem, kuri bija sezonas pirmajā pusē. Un tāpēc arī Pērtī bildi, ka nu, tagad šiem jauniešiem ir reāli jācīnās nu, ne par miljoniem, bet par pāris simtiem tūkstošiem, kas izpaužas tikšanā Eirokausos. Ja Liepājai ir mērķis, protams, ka atgriezties Eirokausos, bet Liepājnieki atšķībā no Audas un Valmieras to var izdarīt arī caur Latvijas kausu. Jā, nu Liepāja runāt par Latvijas kausu atriebās, revanšējās pagājušā gada pāri darītāji grobiņai pārbaudes mačā. Cik saprotu, viens jauns spēlētājs arī parādījās šajā sparinga spēlē. Liepājnieki pārliecinoši uzvarē ar 5-1, bet tā ir tāda spēle, lai uzturētu sevi spēļu ritmā. To dara visi klubi izlašu pauzē. Visu parādīs spēle, visu parādīs tieši savstarpējas duelis. Ja tā, tu labāk ar kādī pārzini visas izlases, bet sajūtu ziņā man šķiet, ka valmierieši iespējams bija drusku aizņemtāki, gan nacionālā izlasē ir daži cilvēki, bet arī ne tikai tur, arī Niks Liede, varbūt vēl kāds ātrumā nevar atcerēties Liepājniekiem ar to pārzini. Direja bija brauc uz Āziju, kaut kādu par izlasi dublēru komandas spēlētājs Direja, arī aizņems bija izlasēs, bet jā, noteikti ir vairāk. Zurbs Rokadzes, starp citu, bija Gruzijas U21 izlasē, Mets malējas aizsargs pārstāvniecība ir, jā, tad dažreiz tā skaties, tas arī Mēnijas Ačels, protams, bija Dienvidu Sudānas izlases sastāvā ar Audas centra pustargs un vēl tur īstenībā tagad izlašu logās palaist. Keršas iesta vārtus, vai ne? U21. Jā, Keršas un Stepanavičs pret Velsas U21. Lietuvas izlases sastāvā, bet Lietuva zaudē ar 2-3. Tā tādu virslīgas piestienu šis mačs noslēdzās. Abi vārti bija pie 0-3 un otrā puslaika kompensācijas laika. Nu un ko vēl varam? Par laukumu atceros pagājušo gadu, kad drausmīgs segums jau rudenī, bet šogad, lai gan ir atsevišķas dienas bijušas, kad šī ir ārprātīgās Lietuvas, tai pašā laikā arī ir diezgan gari posmi bez Lietuvas vispār. Tā tas ir interesanti, kā tagad tuvojoties rudenim izskatīsies laukums, bet nu Liepāja pret Valmieru, tur būs arī droši vien vairāk cīņa, raksturs un arī kvalitāte šajā sezonas posmā, kurš labāk būs atradis savstarpēju ķīmiju, kurš labāk izrīkosies ar bumbu, un kaut kā man tāda sajūta, ka
vairāk ir likumsakrība, varētu būt tieši šajā daļā, jo uz cīņas par tikai ar kaut kādu vēlmi, tikai jau šajā sezonas brīdī, kad ir tik daudz spēļu aizvadīts, grūti. Un tieši tas, kurš ir meistrīgāks, un kad jau viens otru diezgan labi ir iepazinušas komandas, zina stiprās vājās puses, man šķiet, ka tās kārtas ir atvērtākas, un tas, kurš būs vairāk pelnījis, tas parādīs labāku sniegumu, un tas ir uzvarē. Centīšos aizbraukt uz Liepāju, tur šeit pēdējā brīdī izšķirsies, bet jā, spēle, kas arī piesaistīs līdzjūtēju uzmanību, vēl ir vairāk svētdien, diezgan agri var ieslēgt TV4. Tieši šeit paskatīties un vēl viena spēle šajā kārtā, kārtā numur 29, jā, 29. Tad Supernova pret Tukums, Supernova tuvojas tam, lai jau paliktu bez pat teorētiskām izredzēm izvairīties no 10. Vietas, zaudējums pret Tukumu, potenciālais var vēl vairāk pietuvot šai matemātikai. Lai gan pēdējās divas spēles, Supernova pret Audu 0-2, pret Audu 0-1, pret Liepāju 0-2, pret Liepāju man īstenībā ir patikas sniegums, tur tiešām maz ko pārmest. Supernova spēlētājiem, nu, Auda pirmajā puslaikā varēja daudz ko sasaist, bet otrajā puslaikā jau arī Supernova pretendēja uz punktīm. Bet arī netika daudz īstenībā. Jā, pāršvars bija liels Audai, taču Supernova sezonas izskaņā sāka izskatīties aizvien labāk, un Patreon lapā es arī virslīgas analīzes materiālā izteicu prognozi, ka Supernova izcīnīs kādu uzvaru pēdējā aplī. Tas nav paveikts kopš aprīļa, kopš paša sezonas sākuma, kad izdevās divreiz uzvarēt vēl ar Aleksandru Kuļinkopjas tūres. Šobrīd pat Liepāja par Taudu Supernova jau pieskaras kaut kādiem neizšķirtiem, nu tad pret sava līmeņa komandām var sekot arī kāda uzvara. Un Supernova var iesaistīties cīņā, tajā, nevis savā cīņā, bet pabojāt vai palīdzēt kādām citām komandām par šo te pārspēļu zonu. Un šobrīd skatoties uz tabulu, nu neticu, ka Jelgavai nokritīs līdz 9. vietai, jo trim komandām tad diezgan brangi punkti jāsavās. Un izskatās, ka Meta Tukums Daugavpils šis trio dalīs to 9., 8., 7. vietu. Nu, un, protams, katrai spēlē milzīga nozīme sevišķi pret Supernova, kur tie trīs punkti ne tā kā drusku spīd priekšā un ir tikai jāpaņem. Un Tukumniekiem pirmajiem pēdējā aplī tas ir jāpaveic, ja Tukums neuzvar Supernova. Paturam prātā, Metai Daugavpilī rezervē spēle pret Supernova. Tukums jau būs izšķērdējis šo iespēju un tur sanāk tā, ka Tukumnieki arī nokrīt uz šo 9. vietu. Jā, īstenībā arī šajā trīniekā, ko tu izīmē, Tukums, Meta, Daugavpils, nu man neceļās pals vai roka pateikt, ka kāda no šīm trim komandām numur viens pretendenta uz 9. Vietu. Daugavpils šobrīd ir tur, Daugavpilī diezgan neiztīksmīga spēle Tukumā, 0-3 zaudējums pirms ilušu pārtraukumā, bet Daugavpilī joprojām ir ļoti daudz. Kvalitīvu spēlētāju ļoti laba uzbrukuma līnija, es teikšu. Daugavpils spēcīgāk uzbrukuma līnija no šī trīnieka, uz vēl mājas laukums, pašaizliecības. Tu atceries, ka Mukvēlē ir aizbrocis prom? Jā, bet tagad ir iespēja parādīt sevi Uģenam vai Ugenam, Jamaihietam, kurš ir atgrīvies no traumas. Nu, tā kā par to stiprāku uzbrukumu līniju tagad arī varētu īstenībā pastrīdēties, ja Tukumniekiem tomēr ir diezgan jaudīgs uzbrukums. Nu, viņu spēles stils arī to, protams, sekmē, bet nu, par metu es teikšu tā, ka nav man informācijas vai ir atpakaļ vismaz viens no šiem diviem spēlētājiem, Usman Sols un Mohameds Kurē, ar viņiem sastāvā es izslēgtu metu no pretendenta loka uz 9. vietu. Viņš šis te pretrunīgais ieraksts uz sociāliem, ka meta spēlēs ar traumētiem spēlētājiem, ka viņi atgriežas, tad nevarēja saprast, vai tas ir par šiem vai par kādu citu. Tā kā no metē ir ļoti svarīgi katrs sastāvs. Un, ja meta atgriežas šie spēcīgie leģionāri, tad Tukums Daugavpils aizvien vairāk iezīmēs šis duelis par 8.-9. vietu. Jā, virslīgā intrigu netrūkst. Kādā brīdī varbūt arī pieskarsimies nākotnes līgai, bet šodien diezgan daudz esam izrunājuši gan par izlasi pārsvarā, par izlasi par Latvijas futbolu, par virslīgu. Un tad metamies iekšā tagad klubu futbola intrigās. Vēl nākamā nedēļa sieviešu izlasē nāciju līgas startais slokā tieši pēc nedēļas 22. Datumā, diemžēl, bez UEFA jaunas līgas, jā, Liepājas jaunas komanda netika jaunas līgā, jo tur daudz kas atkarīgs no tā, kuras komandas kļūst par čempionēm citās valstīs, kuras komanda tiek čempionu līgas grupu turnīrā, tur Wikipēdijā var atvert paskatīties, ka Liepāja bija otrā aiz strīpas, tāpēc 11 uz 11 futbolā Eirokaus Latvijā ir beigušies, arī SFK Rīga komanda piekāpās Lisabonas Benfica un
noslēdz savu dalību sieviešu čempionu līgā, bet toties pusfinālā izcīnīja skaistu uzvaru par Kazahstānas vienību. Tas tā maz ieskatiņš par to, kas notiek vēl citos līmeņos, bet nu, šodien droši vien no mums tas ir viss. Paldies, ka izturējāt. Tiekamies stadionos.